šajā brīdī, kamēr tevi pazemo, visi cilvēki klusē, jo viņi ļoti, ļoti negrib būt tavā vietā. Viņi zina, ka tu esi tagad apakšā, un tas, kurš pateiks, klausies, šitas nav forši, viņš būs nākamais rindā apakšā. Tāds klasiskais varmā, ka viņš izvēlas vienu upuri. Un kamēr viņš ir noņēmies ar to vienu upuri, tikmēr visi pārējie dzīvo relatīvā mierā. Ja tev šķiet, ka vardarbība pret tevi ir sākusies ļoti pēkšņi, tas nenozīmē, ka viņa ir sākusies pēkšņi. Tas nozīmē, ka tu esi palaidusi ļoti daudz signālus garām. Kāds pārbauda tavas robežas? Un kāds saprot, ka šajā brīdī viņš var kāpt pāri tavām robežām? Un viņam ir kāds noteikts mērķis, lai viņš to darītu. Mērķi ir dažādi. Ir cilvēki, kuri ar vardarbības palīdzību īsteno izvairīšanās uzvedību. Jo redzi, kā piemēram aizrādīt apkopējai, ka viņa tur nav notīrījusi grīdas līstas vai nomazgājusi krānu, ir vieglāk nekā pazvanīt sarežģītam klientam un pajautāt, sakiet lūdzu, kad jūs samaksāsiet man. Līdz ar to tāpēc ir cilvēki, kuri ir radījuši sev vidi un apstākļus, lai varētu īstenot šo izvairīšanās uzvedību un vienkārši terorizēt kolēģus. Konflikti ir veids, kā mēs sargājam savas robežas. Robežas nosaka to, kā mēs sliktās lietas atstājam ārpusē un labās lietas ielēžam iekšā un neļaujam citiem labās lietas no mums paņemt. Reizēm pietrūkst dažu prasmju, kā mainīt šīs situācijas. Kā varmākam neuzvesties kā varmākam un kā upurim neuzvesties kā upurim. Pie mums ir Līga Bērziņa. Līga ir uzvedība LV vadītāja, un mūsu saruna būs par varmākām, par upuriem, par emocionālo vardarbību. Mēs pievērsīsimies galvenokārt darba videi, bet, protams, nav iespējams runāt par kaut ko izolētu, tāpēc runāsim arī par ģimeni un īpaši par bērniem, un kā mēs varam kļūt par cilvēkiem, kuri spēj mainīt to nepatīkamo situāciju, kas ir vienalga darbā vai ģimenē. Līga, paldies tev, ka tu esi atnākusi uz sarunu, un vai tu vari pastāstīt, kas ir uzvedība LV? Uzvedība LV ir portāls, resurs, kas ir izveidots pirms 3 gadiem, un mēs viņu veidojām, lai palīdzētu pedagogiem, kas strādā ar sarežģītiem bērniem. Jo tas pamatlikums ir tāds, ka tajā brīdī, tad, kad klasē ienāk kaut vai viens sarežģīts bērns, visa klase kļūst par klasi ar sarežģītu uzvedību. Un tad tāda tiešām laba, lieliska komanda mums radās ideja, kas gan šī ideja bija pārņemta no vienas mūsu darba aizsardzības idejas, jo es biju tajā laikā izveidojusi brīnišķīgu spēli Sit riskus ar preventīvajiem pasākumiem. Nu, kas Sit ir... riskus ar preventīvajiem pasākumiem? Tas ir tā kā darba inspekcijai tu biji to izveidojusi? Nē, es to biju izveidojusi metāla apstrādes ceha darbiniekiem. 13 gadus jau mans darbs ir saistīts ar to, ka es spēļoju darba vides riskus. Tas nozīmē, nu, tā ka man oficiāli prasa, ko es daru ikdienā, tad parasti mana tā tiešā atbilde ir, ka mans tiešais darbs ir izdomāt dažādus veidus, kā vīrietim pēc 60 gadiem, tādām nogurušam pēc svētdienas, iestāstīt, lai viņš nebāž rokas zem metāla preses. Un ņemot vērā to, cik viegli cilvēki zaudē uzmanību, cik viņiem ļoti nepatīk klausīties darba aizsardzības instrukcijas, mēs sapratām, ka mums vienkārši jādomā dažādi veidi, kā šo apmācību procesu padarīt aizraujošu. Nu, piemēram, nu, tas tajā, uz tā kuģa, ar kuriem viņi arī strādā, tur ir dažādi tautība pārstāvji, un, piemēram, tur ir zīme, nu, nē, noslīd, tā kā paslīdēsi, vai, piemēram, nē, iekšā elektrība nositīs, un visi cilvēki iet garām, un latvietis, diemžēl, viņš iet, un viņš lauž kāju, viņš ielien elektrības sadales skapī un smagi savainojas, un tā ir milzīga cena, milzīgas izmaksas nelaimes gadījumi uz kuģa. Un tā arī šis projekts atvērās, un tā man atvērās vesela pasaule, kas ir darba aizsardzība, kas ir spēļošana darba aizsardzība. Un tas arī saskanēja ar manu dzīves gājumu, jo tāpēc, ka arī manam bērnam bija vajadzīgs vizuālais atbalsts. Un izrādās, ka vizuālais atbalsts ir vajadzīgs ne tikai maziem bērniem, bet arī pieaugušiem vīriešiem.
Un ne tikai vīriešiem, protams, ikvienam, jo tad, kad tu ieej restorānā, tev taču arī ir ērtāk ēst, tad, ja tu redzi, ko tu pasūti tīpaši, ja tas ir ķīniešu restorāns vai sushi restorāns, un tas ir tas, kā šī vizuālais atbalsts, viņš arī vada mūsu dzīvē. Un to, cik tā ir liela zinātne mainīt uzvedību, mm-hmm. un turklāt pieauguša cilvēka uzvedība, kuri labo jumtus, un viņi saka, es 60 gadus esmu nepiesprādzējies un strādāju bez iekaris uz jumta, un nekas ar mani nav noticis. Un tu meitiņu mani te nemāci. No, jā, zini kā, tas, es domāju, tā meitiņa pat nav tas, tas nav pat tas, tas, kā viņi parasti to saka. Arī, mm-hmm. ja to pateiktu kolēģis, arī, ja to pateiktu priekšnieks dusmīgā balsī, viņi varbūt uzliek to ķiveri. Un kamēr tad, viņš tur ir, jā, un tad jā. Noņem. Un pēc tam noņem nos. Līdz ar to mums ir jāmaina kaut kas dziļāk. Mums ir jāskatās kaut kas dziļāk. Un kā to dabūji gatavu tagad? Nu, zini, tad ir, tas ir, nu, pirmais ir jāsaprot, no kurienes tie cilvēki nāk, un jāsaprot, kas ir tā viņu dziļākā būtība, kas, kāpēc viņi tā dara. Jo tāpēc, ka ticība ir viens, un nākamais, piemēram, ir cilvēki, kuri negrib izskatīties kā lūzeri, tāpēc, ka lūk, no visi nenēsāt ķiveres, un es tagad atnākšu kā muļķis. Es... Kas es loks kaut kāds? Jā, pēkšņi sākšu nēsāt vai likšu aizsargu brilles. Jā. Vai tas ir vairāk tāda ticība, vai, kā, jā, vai tā ticība, ka tā tad nekas ar mani nekad nav noticis, kāpēc tagad kaut kam būtu jānotiek, un ja notiek, tad tu piesauci nelaimi. Un kas tāp citu ļoti, ļoti bieži iemesls ir, ka vienkārši tas ir nērti. Piemēram, ja tev tā ķivere spiež, tad varbūt mums nevajag uz to cilvēku kliekt nesāt ķiveri, bet kopīgi paskatīties dažādus modeļus un atrast to, kura viņam nespiež. Kā tu dabū gatavi, ka tie cilvēki, kuriem riebjas tas, ko tu viņiem tur stāsti par darba drošību, ka viņi tomēr to ievēro? O, nu, zini kā ir, pirmais ir jāsaprot, kāpēc cilvēki rīkojas tieši tā un ne savādāk. Un, ja tu to neesi sapratis, un ja tu sāc ar kādu strīdēties, vai ja tev rodas sajūta, ka tas, ar ko tu tur runā, ka tas ir muļķis, tāpēc, ka viņš nesaprot, cik svarīgi vilkt ķiveri, tas nozīmē, ka tu neesi sagatavojies uz tikšanos, jo pēc būtības informācija ir vienība, kas maina uzvedību. Informācija ir vienība, kas maina uzvedību. Un ja uzvedība nemainās pēc tā, ka tu esi nodevis informāciju, tas nozīmē, ka tu esi nodevis informāciju cilvēkam nepiemērotā veidā. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka problēma ir tevī, ja pēc tam nekas nemainās. Sāpīga atziņa, šausmas. Okay. Un, jā, un tas ir, jā, ir cilvēki, kas tā kā atnāk un viņam liekas, nu, es esmu autoritāte, es tev tagad pastāstīšu, kā dzīvot. Protams, ka mēs mācām daudzas lietas, jā, ne tikai ķiveres nēsāt, bet arī mazgāt rokas. Mm-hmm. Un, jā, ļoti daudz ieradumi, un ir arī cilvēki. Pastāst, nosauc tās lietas, mācat ķiveres nēsāt, rokas mazgāt, ko vēl? Jā, runāt pieklājīgi, arī izteikt kritiku sakarīgā veidā, izteikt. Cieņpilni kritiku nevis, ka, oh, ko tu tur atkal esi? Kas tas pītur? Jā, tieši tā visam matam. Jā, tā kā tā, šitā nevajag, jo, un tad ir tā, ka viņi saka, jā, bet mēs tā runājam 18 gadus, un tā, kad tu pasauc malā vienu cilvēku, es saku, klausies, kas tas šitas tāds bija, viņš saka, jā, mēs tā runājam, un tas ir pilnīgi sakarīgi, un tad tu pasauc malā to otru cilvēku, es saku, klausies, zini kā, man nepatika, kā ar tevi runā, un kā tu pats ar to jūties. Un citreiz viņš saka, zini kā, tad, ka pirmos divus gadus bija smieklīgi, bet tagad pēdējos 10 vairāk man tas nešķiet smieklīgi. Un jo cilvēki mainās, cilvēki aug, viņi aug kā personības, un tās lietas, kas kādreiz ir bijušas norma, vienā brīdī vairāk nešķiet kā normā. Un tad mums ir jāpalīdz cilvēkiem atkal nonākt uz kaut kāda jauna pamata un... Un raisītās sarunas daudz kvalitatīvākā veidā, tā lai nevienam nesāpētu. Vēl kaut kas, ko jūs vēl tur mācat? Tas ir atkarīgs no uzdevuma, tas ir šajā brīdī, tas ir viss, kas ir saistīts ar uzvedību. Tāpēc tā arī saucās tas uzvedība.lv? Jā. Kas ir tie cilvēki, kas pie jums nāk? Lielākoties es strādāju ar industriālo sektoru,
Mm-hmm. Ir, faktiski, tā, no, tie ir uzņēmumi, kur nelaimes gadījuma cena ir ļoti augsta. Cilvēka dzīvība vai sakropļojums, ja? Tas ir tā kā, tā ir viena cena, bet otrais ir tāda pēc darba aizsardzības standartiem, piemēram, ja puisis ņem plāksni no līnijas un viņš sagriež kāju, pat ja tas ir neliels ievainojums, mm-hmm. tad līnija ir jāaptur uz divām dienām. Tas ir uz nelaimes gadījuma izmeklēšanas laiku, un lai saprastu, kāpēc tas ir noticis un ko mēs varētu darīt savādāk. Un paldies Dievām, pēdējo gadu laikā uzņēmumi arī ir gājuši uz priekšu, un Latvijā rūpīgi izmeklē ne tikai notikušos nelaimes gadījumus, bet arī gandrīz notikušos nelaimes gadījumus. Nu, es par tevi uzzināju kā par cilvēku, kurš... ir lielisks brīdī, kad, piemēram, notiek, nu, tas, ko sauc, nezinu, bullying. Kā tas ir? Tā ir tā emocionālā vardarbība, jeb kas ir bullying? Jā, to arī, tā es arī saucu, ka tā ir emocionālā vardarbība. Nu, mēs ar draugiem vienkārši to par bulīšanu saucam. Es nezinu, vai tas ir pareizi, bet mēs savā starpā zinām, kas notiek. Un kā tu definē emocionālo vardarbību? Mm. Es varu pateikt savu definīciju, un arī katram cilvēkam, ar ko tu... nāksi, ar ko tu runāsi, un ar, kas strādā šajā jomā, viņam arī būs sava definīcija. Un tad, kā es esmu formulējusi priekš sevis vardarbību, ir, ka, zini, ir tā, ka mums katram ir savs sāpju slieksnis. Piemēram, mēs arī runājam šodien, ka ir cilvēki, kam patīk, ka viņiem vīlē nagus, ir cilvēki, kas nespēja ciešo sajūtu, un viņi ir gatavi piekaut manikīri jau pēc pusotra naga. Ir cilvēki, kuriem patīk, ka viņus apskauj, un ir cilvēki, kuri nebrauc tramvajā tikai tāpēc, ka... Kāds piespiedīsies. Jā, kāds viņam piespiedīsies klāt, un ir cilvēki, kuri ļoti labi uztver jokus, un viņi paši ir ciniski, un ir cilvēki, kuri... Viņi nespēja pasmaidīt, ja kāds par viņiem pazobojas, un viņi pēc tam raud. Lūk, līdz ar to mums katram ir šis sāpju slieksnis, šī sava robeža, aiz kuras pēc tam mums sāp. Un līdz ar to, jā, zināmā mērā vajadzētu arī tā pateikt, ka, ja tev sāk sāpēt, tas nozīmē, ka kāds jau tev dara pāri. Bet kamēr tu to nebūsi pateicis otram cilvēkam, viņš jau nevar zināt, ka... Tu esi aizskarts vai ka tu esi ļoti jūtīgs vai, piemēram, ka tev par gaišu vai tev par skaļu. Tas ir tieši tāpatās šī te ir fiziskā vide un ir psiholoģiskā vide. Nu, lūk, un darba vidē ir tā, ka ir cilvēki, kuri mēra. Faktiski, mēs esam tā iekārtoti, ka mēs visu laiku mēram šo temperatūru kolektīvā. Un starp mums runājot, vistrakāk klājas darba vidē cilvēkiem, kuri atnāk tikai strādāt. Ja domājies, ir cilvēki, kuri atnāk uz darbu tikai strādāt. Un kāpēc viņiem klājas vistrakāk? Man liekas, ka tas ir tas, parasti ir tā, cilvēks domā, es tikai iešu strādāt, nu, ka man būs vieglāk tad. Un kāpēc tad viņiem ir vistrakāk? Tāpēc, ka viņi neiesaistās sociālajām iedarbībām. Mm-hmm. Tāpēc, ka viņam neinteresē, kā tev gāja, kā tu atbrauci, kā tev klājās sastrēgumās, kā klājas tavam kanārī putniņam vai tavam sunim vai tavam dzīvesbiedram vai... nezinu, draugam vai māsīcai vai visam kam citam, bet ja tu, un tik viens ir pamanījis, ka darbs, tas ir kaut kas vairāk, tas ir, tā ir socializēšanās, mums ir vajadzīga piederības sajūta un mums ir vajadzīgs ļoti daudz, kas mēs no darba ņemam ļoti daudz. Nu, un tad kāpēc viņiem klājas sliktāk? Tad viņi neiesaistās tajā socializēšanā, jā. Nu, un mazāk problēma, nav nekādas intrigas aprunāšanas, bet kāpēc viņiem klājas sliktāk? Tāpēc, ka viņi ir izolēti no informācijas, un varbūt tu esi pamanījis tādu gadījumu, es ceru, ka nē, bet daudzi zina, ka, piemēram, sāk strādāt jauns darbinieks, un viņam saka, klausies, tu tikai neej pie tā Roberta, viņš mums tāds jocīgs. Un cilvēki izvairās no tā Roberta, un neviens pie tā Roberta neiet. Un tad paiet kādi no pusotras mēnesis reizēm pat gads, un tu vienā dienā saproti, ka tu vairs nevari pie tā Roberta neiet. Un tu pārmet trīs krustus, un tu pieklāvē pie durvīm, ieeji, un tu runā ar to Robertu, un viņš izrādās pilnīgi sakarīgs cilvēks. Tikai viņš nav kolektīvā iekļāvies, tāpēc, ka viņam nevajag to visu, ko citiem vajag. Nu, lūk, un tā jau ir tāda sociālā, tā ir tāda sociālā jau izolēšana, zināmā mērā, un kas arī tur notiek. Nu, lūk, un faktiski
Tagad atgriezīsimies atpakaļ pie tā, kur mēs tā kā aizvirzījāmies prom. Tātad, kas ir emocionālā vardarbība? Emocionālā vardarbība ir tas brīdis, kad kāds pārbauda tavas robežas, un kāds saprot, ka šajā brīdī viņš var kāpt pāri tavām robežām, un viņam ir kāds noteikts mērķis, lai viņš to darītu. Un mērķi ir dažādi, ir cilvēki, kuri ar vardarbības palīdzību īsteno izvērīšanās uzvedību, jo redzi, kā piemēram aizrādīt apkopējai, ka viņa tur nav notīrījusi grīdas līstes vai nomazgājusi krānu, ir vieglāk nekā pazvanīt sarežģītam klientam un pajautāt, sakiet lūdzu, kad jūs samaksāsiet man par to projektu. Un līdz ar to ir cilvēki, kuri tā kā ir izliekās ļoti gudri, bet viņi ir gudri, tāpēc, ka viņi sevi gudri prezentē, bet viņi mēģina ar savu uzvedību attālināt to brīdi, tad, kad viņi tiks konfrontēti ar to, kādi viņi patiesībā ir. Līdz ar to tāpēc ir cilvēki, kuri ir radījuši sev vidi un apstākļus, lai varētu īstenot šo izvērīšanās uzvedību un vienkārši terorizēt kolēģus. Kā, vari minēt piemērus, kā tā terorizēšana notiek? Viņa parasti sākas ļoti netīšām, viņa sākas ļoti nejauši un pirmais, parasti tie ir joki. Tie ir tādi joki, kurus varbūt mēs nemaz nepamanām. Tas ir tā kā velk uz zobu, ja? Piemēram, velk uz zobošanu. Un tad, piemēram, jūs paši nemaz tos jokus nepamanīsiet, bet varbūt arī tev kādreiz ir bijusi sajūta, ka tev ir, tu esi satikusi draudzenes vai kolēģis, un jums ir sapulce, un viss ir labi, un tad, kad tu dodies prom no šīs sapulces, jo ilgāk laiks paiet, jo tu sliktāk jūties. Tā sajūta nebija riktīgi. Jā. Kaut kas tur nebija riktīgi, man nepatika. Jā, nu, bet uzreiz tajā brīdī vienkārši, nu jā, nu, kaut kas ir, bet nevar saprast, vai ne? Jā, un tu nevari nemaz noformulēt, bet tas ir pirmais signāls, ka kaut kādā veidā tavas robežas ir tikušas pārkāptas. Un nākamais signāls jau ir tas, ka es ceru, ka tu neesi to piedzīvojis, un es ceru, ka daudzi no skatītājiem nav to piedzīvojuši, ka tad, kad ir publisks pasākums, vai ir sapulce, vai ir kāda uzstāšanās, un atskan kāds joks vai tev pārmetums, ka tu pie visi esi vainīga, un tu esi šokēta, tu esi paralizēta, un tu nevari atbildēt nemaz uz to. Mm-hmm. Un tad tu ej mājās, vai tu ej atpakaļ uz savu kabinetu, un tu domā, es taču esmu tik gudrs un stiprs cilvēks, es taču varēju pateikt to, bet tajā brīdī tu esi tik apstulbināts un paralizēts, ka tu nevari pateikt neko. Kas ir vardarbībai svarīgi? Vardarbībai vienmēr ir svarīga auditorija. Un ir tāds pamatlikums, ja tev šķiet, ka vardarbība pret tevi ir sākusies ļoti pēkšņi, tas nenozīmē, ka viņa ir sākusies pēkšņi, tas nozīmē, ka tu esi palaidusi ļoti daudz signālus garām. Kas ir tie signāli? Pirmais tie paši joki, par kuriem es pateicu, vai ja tās ir sapulces, piemēram, varbūt esi pamanījusi, noteikti tu esi pamanījusi, tu esi uzstājusies tik daudz reizes, ka auditorijā ir grupiņas, kas sasēžas kopā, mm-hmm. un viņas sāk sarunāties, un tu pat nemaz nedzirdi, ko viņas runā, bet viņas atkal, nu, cik te var, nu, kas tas pa sviestu. Ja pat nerunā, bet vienkārši ir zīmes. Jā. Tās pašas tas... pārbolītās acis, ko viens otram parāda. Tev tā kā rāda, ka visi forši. jā, un ir tā, ka, lai īstenotu vardarbību, ir vajadzīgi sabiedrotie. Mm-hmm. Un šajā brīdī, protams, tu saglabā mieru, bet tāpēc, ka tas nav domāts tev. Parasti šie pirmie signāli ir domāti blakus sēdētājiem, lai izmērītu temperatūru telpā un saprastu, cik tālu ar tevi var iet. Tad ja piemēram, nu, es piemēram, skatos kolektīvs, ja, un teiksim, nu, ir priekšnieks, ja priekšniece nav būtiski, un tas cilvēks tā kā, nu, joprojām tā kā cenšas nostabilizēt to savu autoritāti, mm-hmm. un tad šie te kolektīvs, jeb komanda, kas ir jāvada,
sapulces laikā, kur tiek lēmta kaut kāda tur jautājuma, tad viņi, ko viņi testē? Vai tas cilvēks, kas auditorijā tur šo te vardarbību sāk bišķiņa aizrauties sākotnējā stadijā, viņš to testē, vai man ir sabiedrotie viņam, tam cilvēkam, vai ir sabiedrotie, kuri arī domā, ka tā tur tāda jocīga, jeb arī viņš testē, cik tu man atļausi? Viņš no sākuma testē, vai viņam ir sabiedrotie. Mm-hmm. Kāpēc? Jo tāpēc, ka ja viņš testētu, cik tu atļausi, tas nozīmē, ka tādā, ja tev ir ietekme un spēks, tad apkārtējie viņu uzreiz apklusina. Jo mazāk ietekme tev ir pār auditoriju, jo mazāk viņam pateiks, klausies, šitas nebija labi, tas nav labi. Lūdzu, pārtrauc, mēs tagad klausamies, Laura. Tagad, Tātad, ja es kā, nu tas, tiksim, razbainieks, ja es kā razbainieks sēžot auditorijā, nu man tur tas priekšā runātājs, man tur nepatīk, un es tā kā gribētu to viņa autoritāti tā kā, nu tā kā padzīt uz leju, jā. Tad es tagad sāku sarunāties ar tiem pārējiem, lai saprastu pirmkārt, vai viņi domā tāpat kā es, ka tas priekšā tur nav nekas. Un otrām kārtām, ja viņi nedomā, ka tas priekšā nav nekas, viņi mani apklusinās. Un tas ir mans signāls, ok, tur tomēr ir autoritāte priekšā, lai gan autoritāte pati man neko nepateica. Man pateica blakus sēdētāji, vai es pareizi saprotu? Jā, jā. Tā ir vēl viena tāda ļoti interesanta nianse, no ko ir vērts apskatīt, ka ir daudziem cilvēkiem ir sajūta, ka viņam noteikti ir vajadzīgs noturēt kontroli. Un jo tu vairāk centies tā kā visus kontrolēt, jo vairāk tu pazaudi enerģiju. Un tu vairs nedomā par procesu, uz kurieni tev tas uzņēmums ir jāizved. Tu domā par to, vai viņš mani klausās, kāpēc viņi tur sarunājas, o, ko viņi tur dara. Un tu pazaudē fokusu. Un tas ir arī viens no mērķiem, kas ir oponenta mērķis. Panākt, ka tu zaudēji fokusu, jā. Tā kā izsist tevi no tā, jā. Ko tu dari. Jo tu vairs nedomā par to, ko tu runā, tu domā, ko viņi tur dara. Un tad tu izskaties ļoti nesakarīga. Un tad viņi teica, es jau tev teicu, ka viņa nevar vadīt sapulces, es jau teicu, ka viņa ir vāja. Un tam līdzīgi. Nu, lūk, un te ir tāda vēl viena nianse, kas ir sarunāšanās un komentāri. Jo tāpēc, ka, piemēram, ja man ir draudzenē tikko kā piedzimis bērns un es iesparos sapulcē, es, protams, gribēšu dalīties, klausies, zini, kā man tur tādi jaunumi un tur tikko kā trīnīši piedzima tur draudzenē un tas ir tik fantastiski. Tā ir sarunāšanās un tas ir pilnīgi dabiski, mēs visi tā esam darījuši, tie, kas nav darījuši, tad pārskatiet vēlreiz atpakaļ, pārtiniet vēlreiz savas pēdējās sapulces, kur esat piedalījušies. Tomēr komentāru izteikšana ir kaut kas cits. Tas ir tas, kad, piemēram, atkal viņa no cik var liet, jā, un no lai nu kas, bet no viņai par šito nevajadzēja runāt, jā, un kur tad pagājušā gada prezentācija, un paskaties vispārībā, kas viņai mugurā, un kā viņa tur šitādi atļāvusies atnākt. Lūk, un šie ir tie komentāri, viņam ir īpašs nosaukums. Tas nosaukums saucās shaping, un shaping tas nozīmē, cilvēka tēla veidošana bez cilvēka klātbūtnes. Tas nozīmē, ka kāds par tevi zīmē, kāds tu esi, kas tu esi. Un viņš pārzīmē tevi par to, kas tu neesi īstenībā. Un kas notiek to arī reizēm pēc tam jau ekstremālākās vardarbības formās to sauc par dehumanizāciju. Jo kas notiek, es ceru, ka tu neesi piedzīvojusi, bet mēs esam piedzīvojuši daudzās lietās, kur cilvēkam vairs netiek dots vārds, viņš tiek saukts tas, vai viņš, vai tā tur. Ne, tā tur. Tā tur, jā, tas trakais. Vai tā tas, kaza. Kaza, jā, vai cirvis, vai āmurs, vai āmurgalva. Un tur ir liela tāda starpība, jo redzi, kā, nu, cist Laura ir grūtāk, tāpēc, ka, saproti, Laura ir cilvēks, mums ir esi tēls ar emocijām, ar jūtām, ar savu dzīvi, bet ja tā ir kaut kāda aita vai āmurs vai arbūs vai stulbene. Tad es tā kā legalizēju jā. Sevi, ka es pret tevi slikti attiecos, jo jā. Tu jau vairs neesi līga, tu esi kaza kaut kāda. Jā, vai tā trakā, jā, vai tā muldoņa, vai tā priekšniece stulbā. Un tad tu teici tās pazīmes, tad viens ir, ka tad tiek testēts tas cilvēks, jā, nākošā, kas vēl ir jā, tātad sākas, komentāri. Jā, sākas tā kā testēšana, tā parasti ir ļoti, ļoti, ļoti neredzama.
Un mēs pat nepamanām citreiz bieži vien, kāds nokomentē tavas ēšanas izvēles. Tev pasaka vispār, kas tev te mugurā vispār vai, nu, nu zini kā ar tavu figūru, nu, tā kā es vispār svārkus nevilktu. Un tam līdzīgi, un kāda vispār cilvēkiem daļa par to, kā tu ģerbies un tam līdzīgi. Un kas notiek ar šiem komentāriem? Viņi liekas vienmēr nevainīgi, o, es tak rūpējos tikai par tavu izskatu. Bet tās nav tikai rūpes, un es tā kā atvainojos, varbūt cilvēki tagad izklausīsies patoloģiski un paranoiski pēc noklausoties šo visu. Bet visi šie arī it kā rūpīgie komentāri, viņi patiesībā ir orientēti uz to, ka kāds mēģina kontrolēt tavu tēlu. Kāds mēģina ietekmēt to, ka tu vairs neesi tas, kas tu vēlies būt patiesībā. Un varbūt, ka tu arī esi dzirdējusi stāstus, ka pēc traumatiskām attiecībām vai pēc traumatiskas darba pieredzes cilvēki pēkšņi atgūstas un viņi saka, a, kur palika mans prieks, a, kur palika mans stils, a, kur palika mani hobija, a, kur viss pēkšņi tā nekur nav. Jo kāds vienkārši soli pa solim ar šādiem maziem komentāriem. Ir noņēmis to visu nost no jā, cilvēka. Jā. Ko tu tur iesi? Jā. Jā, jeb arī, nu, ko tu iedomies, tad taču balss nav, nu, ko tur ies dziedāt jā, tagad. Tad darīt nav ko, jā, tur atkal tur ar saviem zaļbarību atnākusi. Kas naudu nav, kur tērēt citur, nu, visādi tādi, jā. Jā, vai, piemēram, a, kas tev tur kājās, a, tu pasties, a, jā, varbūt tiešām šitās manas 15 gadus vecas kurpes, jā, sen jau man bija laiks. Un nākamajā dienā tu uzvēldi savas jaunās smukās kurpes, un tu nesaproti, ka šajā brīdī tu jau esi... Lai darētu viņiem. Jā. Atdevis kādu daļu no sevis. Un nekad nebūs tā, ka ar šo vienu daļu pietiks. Mm-hmm. Tām daļām sekos nākamās daļas. Un tā vardarbības, tā nākamais posms ir, ka parasti šī vardarbība pieaug. Tā kā tā ir eskalācija. Un te jāpasaka, vēl vien tāda ļoti svarīga lieta ir par konfliktiem. Un tāda nākamā tāda arī pazīme ir konflikti, jo... Ja es ienāku kolektīvā un kolektīvam pasaka, mēs esam tik draudzīgi, mēs gan nekonfliktējam, mēs nestrīdamies. Un tad tu skaties uz tiem viņiem visiem un viņi. Un tad viens pasmaida un tad visu reizi mm-hmm. pasmaida un tad tu tā kā stāsti joku. Viens nesmaida, visi paskatās. Neviens nesmaida. Bet mēs nestrīdamies. Lūk, un kas ir, konflikti ir ļoti svarīgi, un tikpat svarīgi, cik spēt konfliktēt ir svarīgi arī spēt izraisīt konfliktus, kāpēc, jo konflikti ir veids, kā mēs sargājam savas robežas. Mm-hmm. Un kāpēc ir vajadzīgas robežas? Robežas nosaka to, kā mēs sliktās lietas atstājam ārpusē un labās lietas ielēžam iekšā, un neļaujam citiem labās lietas no mums paņemt un ielikt vietā kaut ko citu. Tad sanāk, ja es darba vietā saskaros vai mājās vienalga saskaros ar emocionālo vardarbību, kad nu, pret mani tiek vērpta lieta un tiek taisīts kaut kāds mans tēls, par ko man pat nav informācija, kādu tur kazu tur mēģina tagad uztaisīt, tad mans, tikko kā es to esmu pieķērusi, man kas būtu jādara, man būtu jānovelk robežas skaidri, ka šāda uzvedība nav pieļaujama, komunikācijā, ko tie cilvēki saprot, nu vai vismaz, teiksim, nu, komunikācijā, kas netraucē, nu, kas nepasliktina situāciju, bet man liekas, ka tieši tie cilvēki, es atceros sevi kā šo te jauno priekšnieci, man bija ļoti bail, ka ja es kaut ko teikšu, tad es izrādīšos tā vājiņā. Nu, kas tad tur kas nepatīk, abu vien mums tā vienmēr ir bijis. Mm-hmm. Tad, un tas kolektīvs lepojās ar to, ka viņi jau bija vairākus vadītājus izēduši. Jā, jā. Un tas ir tāds mīts, ka vadītājs ir varas pozīcijās, jo arī esmu piedzīvojusi 13-14 gadi jau kopš es strādāju šajā jomā, cik ļoti daudz var izdarīt kolektīvs ar bagātīgu fantāziju, kā viņi spēja nonest un tiešām uz sienas vilkt līnijas, cik priekšniekus mēs jau esam nonesuši un kāpēc tu iedomājies, ka ar tevi būs savādāk. Un... Te ir tas, ko mēs jau pieskārāmies šim jautājumam par šo cīņu, un kāpēc arī daudzi vadītāji zaudē, jo viņi atnāk no varas pozīcijām. Un tas, ko viņi nesaprot, ka
Viņi ienāk kolektīvā, kur ir ļoti daudz rakstīti un nerakstīti noteikumi. Mm-hmm. Un ļoti daudz robežas uzstādītas. Un ja mēs cīnīsimies tikai par savu tēlu, oh, kā es izskatījos tik muļķīgi, ko par mani padomās, mēs jau esam atdevuši viņiem visu varu, saproti? Tajā brīdī, kad es cenšos viņiem iepatikties, es esmu atdevusi varu. Pavisam, jā. Tas nozīmē, ka tu cieņi esi jau zaudējusi. Un es to zaudēju ne tikai kā priekšniece, bet arī kā tad, kad es ienāku kolektīvā kā viena no viņiem, kā līdzvērtīga, nu kā, teiksim, tajā pašā līmenī. Ja tu nevari būt kolektīvā tas, kas tu esi, nu kas ir tava personība, tas ir vai tu esi saskaņā ar sevi. Un te, protams, ir vēl viena tāda maza nianse, ka tavā atbildība ir arī augt mm-hmm. kā personībai. Un arī tava atbildība ir spēt pielāgoties. Un nevis pielāgoties tā, ka, ja, piemēram, tev kāds kolektīvā no telpā smēķē, ka tu tagad klusi cietīsi un tu pielāgosies, un varbūt, ka tev iepatiksies, ka tev drēbes smird pēc tūmiem. Un viss, kas ir noticis, bet pielāgošanās ir... Arī spēja atrast resursus, jā, kā tu pateiksi. Klausies, šitas nav forši. Un te atkal, tajā brīdī, te, ja tu nāksi kā jauns kolēģis no spēka pozīcijām, tu esi zaudējis uzreiz to cīņu. Arī, ja kā priekšnieks cilvēks iet iekšā un saka, hei, šitas te mums te nenotiksies, tagad es te esmu priekšnieks, un tas nekas, ka es esmu ienācis no citurienes, mums te tagad būs jauna kārtība. Tad ejot tajā no spēka pozīcijas, saka, viņš ir zaudējis jau. Vai viņš ir zaudējis, vai nu viņš ir zaudējis cīņu, vai viņš ir zaudējis ļoti daudz enerģijas. Nu, jo faktiski tajā brīdī, tā kā to otru cilvēku uzsāc strīdēties, tu jau esi zaudējis, zināmā mērā, to cīņu. Un kas palīdz, ja tu vispirms noskaidro to, a, kāpēc viņi dara tā? Tas ir tas, ko es arī stāstīju. Ja es redzu, ka divi cilvēki tur matam viens ar otru, tur lamājas, tāpēc, ka mums tā ir pieņemts, mēs šādi runājam. Un ja man kaut kas nepatīk, tad es tā esmu teikts, un mēs tā saprotamies. Un tad, kad tu pasauc vienu malā un paprasi, ej, klausies, vai tev šitas patīk? Viņš saka, jā, un tad paprasi otram, viņš saka, nē. Saku, un tad es viņam prasu, vai tu redzi, kā to varētu savādāk? Un... Tu prasi tam, kurš teica, ka viņam nepatīk, kad uz viņu lamājās. Jā. Matam. Es prasu abiem diviem, es prasu pirmajam klausies, ja tev patīk uz viņiem kliekt. Un arī viņa atbild bieži, nē, vispār, bet es nesaprotu, kā savādāk viņa mani nedzird. Tad saku, klausies, varbūt pamēģinam kaut kā savādāk. Un ko darīt, tad viņi saka, nē, tas bija tā mēs vienmēr esam darījuši un vienmēr darīsim. Mm. Tad es prasu otrai pusē, klausieties, tā kā, vai šis jums ir okei? Okay? Viņi saka, nē, nav. Un tad mēs skatāmies, ir divas iespējas, ko mēs varam darīt. Pirmais ir, mēs varam analizēt, ka tātad par ko kliedz? Nu, kliedz par to, ka atkal ir tā eļļa izlieta un nav saslaucīta. Tad mēs skatāmies, kāpēc tā eļļa ir izlījusi? Tāpēc, ka lūk, tur spainis caurs. A, kāpēc spainis caur? Tāpēc, ka nav nomainīts. A, kāpēc nav nomainīts? Klausies, nomainam to spaini. Un tādā veidā, pielāgojot vidi, mēs pārtraucam kliekšanu, un tam cilvēkam vairs nav iemeslas kliekt. Un visi jūtas labi. Tā kā tas ir viens, ko mēs varam darīt. Otrais, mācīt arī otru pusi sarunāties, kā mēs varam apturēt to kliekšanu. Mēs varam pateikt, klausies, nekliedz. Un viņi arī, viņi saka, piedod, atvaino, es nezināju. Un tiešām cilvēki ļoti bieži pārstāja kliekt un atvainojas, ja viņiem pasaka, zini, man nepatīk, ka tu ar mani tā runā. Mm-hmm. Bet, ja tu esi audzis apstākļos, kur uz tevi kliedz no bērnības, un tu nekad neesi varējis izmēģināt to, kā tas ir, ka klausies pārtrauc šitais tonis, man nepatīk, tev nav tā pieredze, ka tev nav tā iekšējā spēka, ka tu to konfliktu vari arī atrisināt mierīgā ceļā. Un tad, kas mums jārada? Mums ir jārada droša vide, kur cilvēki to var izmēģināt. Un tas strādā, no abām pusēm. Mēs bieži vien nepasakām, nekliedz uz mani, tāpēc, ka mums ir baila. Ka tad es esmu kaut kāda vārdziņā, kad es esmu tāda, ar kuru citiem ir jāuklējās. Ka es redzu, ka, nu, reku, viņi visi var izturēt, ka uz viņiem kliedz, un tad es nevaru, ja? Tāpēc vai nē? Nu, redz, ja tu tā domā, kas notiek tāda lieta, ka
Tu atnāci uz darbu, nevis strādāt, nevis darīt savu darbu, bet tu atnāci uz darbu spodrināt savu tēlu. Mm-hmm. Un tas ir ļoti grūti, ja tev visu laiku jādomā, ko par mani padomās, kā es izskatīšos, un ko tagad padomāju, un vai es novadīju pietiekami stingrā tonī. Un te notiek tieši tas pats, ka šajā brīdī tu esi atdevis kontroli par savu tēlu kādiem citiem cilvēkiem. Tad, kad es cenšos viņiem iepatikties, Jā. Darot to, ko es pati principā nedarītu. Jā, un redzi, kas notiek. Tas, ko es teicu, ka ļoti maz cilvēki, kur atnāk uz darbu tikai strādāt. Ir ļoti daudz cilvēki, kuri atnāk uz darbu, veidot savu tēlu. Un viņi arī tā kā redz sevi no malas. Un, es tur tāds skaists vai skaista. Kā es tagad eju un kā es sēžu savā krēslā. Kā es tagad runāju stingrā noteiktā balsī. Un kā visi baidās no manis. Un tur, tu esi noteikti dzirdējis retorikā, ka ir cilvēki arī, kuri tā saka. Un tad es viņam pateicu un viņš tur saplaka kā pankūka savā krēslā. Redzi, te nekas nav par darbu, te ir par attiecībām, te ir par manu ego. Un tas ir tāds liels treniņš, ejot uz darbu, spēt atstāt savu ego mājās. Vai mēs varam tagad aiziet atpakaļ pie tās emocionālās vardarbības, pie tiem dažādajiem līmeņiem, kad bija tātad, tā kā tiek testēta vide, tad sākās komentāri un tad sākās... Jā, tātad sākas komentāri. Un šie komentāri, tā kā tu arī teici, ka tā tad uz tevi kliedz, un visi klusē. Un uz tevi kliedz, piemēram, tu atkal visu sabojāji, un tur sēž 7 vadītāji, kuri zina, ka tu neko nesabojāji, un viņi klusē. Mm-hmm. Un tu neko par sevi nevari pateikt. Tā ir tā sajūta, ka kāpēc par mani neviens neiestājas, ja? Tajā brīdī tu to nedomā. Mm-hmm. Visticamāk, es ticu, ka... cilvēki nedomā par to. Varbūt, ka viņa jūt vientulības sajūtu, bet es domāju, ka vientulības sajūta atnāk jau kā tāds pēcefekts, mm-hmm. ka tev neviens nevar palīdzēt. Tajā brīdī visticamāk ir vienkārši paralīze. Kas ir šajā gadījumā svarīgi? Tātad uz tevi kliedz, tevi apvaino par kļūdām, ko tu neesi pieļāvis, vai lietām, ko tu neesi izdarījis, un tu esi paralizēts. Un to es arī teicu, kāpēc tu esi paralizēta, jo tāpēc, ka iepriekš jau ir notikuši daudz un dažādi mērījumi, lai saprastu, cik tālu ar tevi var iet. Bieži vien tas ir neapzināti, bet tomēr mēs esam redzējuši, tomēr, ka arī varmākas skaidri zina, ko viņi dara. Jo, Heidi, klausies, ja es pareizi saprotu, tad tas konflikts, ja ne tā situācija, kur uz mani kliedz, tas nav tā, ka vienkārši ienāca cilvēks no ielas nepazīstamā kolektīvā un atļāvās tagad uz kādu uzaurot. Nu, ja viņš ir pie pilna saprāta esošs cilvēks ar pilnu saprātu, cilvēks nenāks un tā nedarīs, vai ne? Jā, tā tas nenotiek. Cilvēks jau ir noskaidrojis un viņš pat neapzināti to dara. Nu, paņemsim, es varu pateikt, ka diemžēl es esmu tā maita, kas savā laikā, ar savu vīru apgājās veidā, par ko es šobrīd galīgi nelapojos. Nu, ka teiksim, es varēju tur pacelt balsi pret viņu vai vēl kaut ko. Un es zinu, ka es to dabūju gatavu, tāpēc, ka viņš man atļāva. Nu, ne jau tā, ka viņš teica, lūdzu, drīkst uz mani kliegt, bet bija kaut kādas situācijas, kur es biju tā kā pārkāpus robežu, bet viņš tā kā, nu, neko neteica. Un nav tā, ka es būtu gribējusi turpināt tā cūcīgi rīkoties, bet zem kaut kādas briesmīgas stresa situācijas. Akal man tas nāk ārā un tā vietā, lai aprautos un to nedarītu, tāpēc, kad ir tā iepriekšējā pieredze, kad, nu, nekas jau traks nebija, labi, es atkal tur, es nezinu, pacēlu balsi un sakliedzu, un vēl tur bija riņķī varbūt pat cilvēki, nu, kas ir vispār, nu, pretīgi, saku man, es galīgi nelapojos ar to pagātnes tām situācijām, diemžēl viņa pat nav viena. Un, bet es līdz tam nonācu, jo, nu, es tā kā biju iztestējusi ūdeņus, bet es tos ūdeņus netestēju, vai es iztestēšu, cik tālu es tad tur varu pret savu vīru pretīgi izturēties. Nē, vienkārši tajā brīdī, kad notiek tā situācija, es zinu konkrēti, kur es varu. Un tieši tāpatās, ja man noliktu citu vīrieti priekšā, nu nezinu, tur vīra brāli iedot, ja vīra tēvu, es mūžā neuzdrošinātu es to darīt. Bet ne jau, var jau būt, ka viņi man arī atļaut uz viņiem kliegt. Bet tā kā man nav informācijas, es neriskētu un nedarītu. Jā. Tad tas ir tas, ko tu saki. Jā, ja tu pirmajā randiņā ar savu vīru nekliedz uz viņu uzreiz, un viņš tev neteica, cik tu brīnišķīgi kliedz, pakliedz vēl uz mani. Tad jūs esat lielisks pāris, un jūs esat vienojušies par noteikumiem jau, kā veidosies jūsu attiecības. Bet tā tas notiek, jā, ka
Arī pirmajā darba intervijā neviens nekliet uz tevi. Un te ir tāda vēl viena maza nianse, kas vēl svarīga ir, ka tu arī minēji, ka tātad tu kliedzi cilvēku, citu cilvēku klātbūtnē, un arī auditorija ir svarīga. Un ja tu tagad to auditoriju, kuros klātbūtnē tu kliedzi, ja tu noteikti atradīsi dzīvē dažus cilvēkus, kurus, ja tu tur novietotu tajā pašā telpā, tu vairs nekliektu uz viņu. Savu vīru. Pagad tu domā citus cilvēkus? Ja es nomainītu auditoriju, citus lietniekus? Jā, protams, jo viņi ietekmīgāki, jo labāk es uzvestos dabīgi. Jā, redzi. Bet un vēl tā lieta ir tad, kad es arī noceros tos gadījumus, kur es, diemžēl, šādi te rīkojos. Es jau ar viņiem nelapojos, un man ir arī bija ļoti liels kauns to cilvēku acīs. Un viņi neko man neteica, viņi man neko nepārmeta, bet man vienalga bija šausmīgs kauns. Tā, ja tevi neviens nepasauca malā un nepateica, klausies, zini, šitas gan nebija forši, vai viņi tā kā arī tā kā neiesaistījā, zini, kā mēs visi ļoti labi dzirdam, mēs arī tā kā, ja mēs runātu par kaut kādiem 30 decibeliem klusāk, mēs arī labi saprastos, tad faktiski šī ir spēles noteikumi, kurus ir pieņēmuši visi. Un ja šo spēles noteikumus pieņem visi, tad tas nozīmē, ka arī tiem visiem, kas ir bijuši klāt, viņiem šī spēle kaut kādā ziņā ir vajadzīga. Kaut vai tāpēc, lai redzi, kā es gan nekliedzu uz savējo šitā. Ja domājies, cik tu uzreiz labi Tā kā jūtas. Viņi jūtas labi, nu tad davai izgāzies ar savu bļaušanu. Parādi, kāda tu esi pilnīgi nesavākta dura. Jā, un tur ir, jo ja tur ir 12 cilvēki klāt, tad tās būs 12 dažādas motivācijas, kāpēc šajā brīdī viņi turpinam iedarboties. Vai kāpēc viņiem nav tik nērti, ka viņi šajā brīdī neizvēlas vienkārši aiziet prom no šīs situācijas. Jo šajā brīdī, ja tu sāktu pacelt balsi, kāds piecautos un izietu ārā, arī ar to pilnīgi pietiktu, lai tu pārdomātu, kas šajā brīdī notika un ko tu teici un vai tu varēji to pateikt savādāk. Un... Tad sanāk, ka tie pārējie, kas neko nepasaka, savā ziņā ir līdzdalībnieki tam pārkāpējam, pat neapzināti. Jā. Pat, ja viņi saka, es esmu pret to, Jā. Bet viņi tur savu muti ciet. Un tas, ko viņi darīs pēc tam, tad, kad uz tevi būs tā jaunā, kāda jaunā priekšniece, faktiski tava vietniece sakliedzgusi, un tu būsi pazemota un visi klusēs, un tā, ka priekšniece izies pa durvīm, ko tu sagaidīsi, ka viņi tā metīsies un teiks, o, turies, es zinu, kā tu jūties, mēs esam visi ar tevi turies, jā. Tu zini, kāpēc viņi to teiks? Tāpēc, ka šajā brīdī, kamēr tevi pazemo, visi cilvēki klusē, jo viņi ļoti, ļoti negrib būt tavā vietā. Tad viņiem arī ir baili, ka tas varētu vērsties pret viņiem? Protams. Tāpēc, ka viņi zina, ka tu esi tagad apakšā, un tas, kurš pateiks, klausies šitas nav forši, viņš būs nākamais rindā apakšā. Tas pecking order, ja? Tas, par ko tu runā šobrīd. Jā, un tad tu saproti... Tad viņš būs nākamais, ko noknābās. Jā, un tāpēc viņi tevi atbalsta klusībā. Kāpēc viņi tevi atbalsta klusībā? Jo tevi ir jāturās. Jo ilgāk tevi spārdīs, jo mazāk spārdīs viņas. Jo parasti tāds klasiskais varmā, ka viņš izvēlas vienu upuri. Un kamēr viņš ir noņēmies ar to vienu upuri, tikmēr visi pārējie dzīvo relatīvā mierā. Tāpēc viņi tevi atbalsta, viņi tev dos bulciņas, viņi tev paklusot tur atsūtīs kaut kādu draudzīgu uzaicinājumu. Tu turies, tu nepadodies. Jā, mēs visi ar tevi. Jā. Vienīgi man negribās, nu teiksim, es tās par tām savām meitenēm domāju. Viņas jau ir labas burvīgas dāmas. Un man liekas, kad mēs to darām neapzināti, tas jau Protams. Nav tā, ka mēs esam izkalkulējuši, okay, kamēr atspārdīs Denleri, tikmēr man ir miers. Vienkārši cilvēki pat nesaprot, ka tas ir tas viņu motīvs neapzinātais. Protams, jā, tas tā ir. To mēs iemācāmies arī bērnībā, to mēs jau iemācāmies skolā. Kāpēc mēs sajūsminamies, ka tur kādu mazu lēnu zēnu vai meiteni. Apsmēja. Kamēr smējies par viņu, mūs liek mierā. Tie jau arī ir modeļi, kas nāk no bērnības. Un ja mums bērnībā neiemāca pastāvēt par to blakus esošo, un ja mums atkal nav šīs te pieredzes, kas ir pretēja iemācītajai bezpalīdzībai,
Mums vienkārši nav pozitīva pieredze, ka to visu var atrisināt pozitīvi un tajā brīdī, ka kāds pateiks, beidz kliekt, ka arī tas varmāka pēkšņi apstāsies un atvainosies un beigs kliekt. Un starp citu es apsolu un tiešām tā tas arī notiek. Ka tā viņa... tad, ka kādam no tiem klātesošajiem ir jāpasaka, beidz tu kliekt. Jā. Tāpēc, ka tā ir klātesoša atbildība, jo tajā brīdī, kamēr tu esi paralizēta, tu sevi aizstāvēt nevari. Un tas ir pamatlikums krīzes intervencē, emocionālajā vardarbībā, upuris sevi aizstāvēt nevar. Tāpēc tie visi teksti tur saņemies. Kāpēc tu neko neteici? Jā, un tas ir tas, ko tu arī ar sevi saki, nākamajā reizē gan es pateikšu. Un tu esi visus tos tekstus izkalkulējusi un pienāk nākamā reize, un tu atkal esi paralizēta. Kāpēc? Tāpēc, ka arī pēc iepriekšējās reizes varmāka viņš var ir izdarījis savus secinājumus. Un viņš kļuvis ir vēl spēcīgāks jā, līdz viņš ar to. Pārdais... Viņš ir ieguvis vēl noderīgu informāciju. Jā, un ja tas ir bijis publisks pasākums, baiļu un nedrošības sajūta uzņēmumā aug, un viņš zina, ka aizvien mazāk cilvēki iesaistīsies, lai aizstāvētu tevi, un tāpēc varmākas balsts kļūst aizvien skaļāka, un tu tiec apklusināts. Un vēl tas jau ir nākamais vardarbības cikls, kas notiek, un tad mēs aizējam uz nākamo tādu apli, kas ir upurā apklusināšana un izolācija, jo kas notiek... Tātad tas, ko tu minēji, šī te emocionālā vardarbība, jo man jau neviens nesit, nu tā fiziski neviens pie manis nenāk un nesit, protams, es uzskatu, ka tā joprojām ir fiziska vardarbība, jo, tieksim, viss, kas notiek manā sistēmā ar stresa hormoniem un visu, tas nu, ir briesmīgi. Tad ir tā bļaušana, ja? Un tad nākošais līmenis ir? Izolācija. Un tad es trusciņu pa fiziskā vardarbību pastāstīšu. Tev ir taisnība, jo fiziskā vardarbība, es nezinu, kāpēc mēs uzskatām par tādu ekstremālu vardarbības formu. Lai cik tas jocīgi neizklausītos, es negribu aizstāvēt fizisko vardarbību, bet fiziskā vardarbība ir ļoti ekstremāla, viņa ir ārkārtīgi reta. Un kas ir viņai ļoti labi? Tas, ka mēs viņu varam pamanīt. Un apturēt. Un tieši tāpēc... Var savaldīt to cilvēku, jā. Vai ne? Un tieši tāpēc viņu parasti nerealizē, jo tāpēc, ka apturot fizisku vardarbību, noziegums ir beidzies, un mēs varam tur izrunāt, kāpēc tu iesiti, un tā kā visu atrisināt, un vienoties par jauniem noteikumiem, un nostātīt robežas, un viss ir labi. Nu tā apmēram mm-hmm. daudz maz, ja vien tas nav aizgājis jau līdz tādai patoloģiskai, sišanai, kas darba vidē ļoti reti, tad jā, mēs ejam uz ģimenes modeļiem, un tad tur atkal būs daudzi gudri cilvēki, kas to pastāstīs, un tur ir daudzi citi mehānismi, jau kas iedarbojas, un tomēr emocionālā vardarbība viņai ir ārkārtīgi postoša. Kāpēc viņa ir postoša? Jo viņa atņem cilvēkam viņa identitāti, viņa tēla, viņa seju, un es esmu redzējusi šo gadu laikā tik daudz, izcilus ekspertus, gan vīriešus, gan sievietes, kas ir atnākuši uz uzņēmumu strādāt spēka pilni, briedumā, gudri, asu prātu, un viņi aiziet pēc daudziem gadiem vienkārši saplosīti. Un es ticu, ka arī tavā draugu radu lokā ir cilvēki spēka gados 40-50 gadi, kuri pamet darbu un viņi vairs nemeklē jaunu darbu. Jā. Un viņi nestāsta, kas ar viņiem ir noticis. Mm-hmm. Un bieži vien viņi pat paši nespēja noformulēt, kas ar viņiem ir noticis. Un viņi mēģina atgūties, un tad, kad jau viņi ir saņēmušies jaunajam darbam, viņi ir pat teikuši, ka viņi dušā sabrūk no rīta. Mm-hmm. Jo viņi vienkārši nevar aiziet uz darbu. Bet tagad tu runā, tie būs tie cilvēki, kuri tiek izolēti, ja tie ir tie cilvēki, kuri paši izolējās? Tur ir atkal tādas divas puses. Tātad viens tie, kas ir eksperti, par kuriem mēs sākumā runājām, viņi atrod savu nišu dzīvē un parasti viņus arī liek mierā. Viņiem ir šis eksperta status. Jo bez viņiem nevar iztikt. Bez viņiem nevar iztikt, jā. Un faktiski viņi ļoti gribētu, lai visa pasaule sastāvētu no cilvēkiem, kuri dzīvo tā kā viņi. Mm-hmm, jā, un, jo tad būtu mazāk problēmu. Jā, un kamēr kāds nav izdomājis, ka viņi ir vainīgi pie
nodaļas sliktajiem rezultātiem, pie uzņēmuma sliktajiem rezultātiem Latvijas ekonomiskās krīzes un iesaistīšanās visos pasaules karos, tikmēr viņa arī tur mierīgi eksistē un tā kā visus viņa liek mierā. Un faktiski par vardarbības upuri var kļūt tik viens. Tev nav jābūt nekādiem kaut kādām īpašām pazīmēm. Un, jā, un tad līdz ar to tā sociālā izolācija, par kuru es runāju, viņa jau ir tā, kas seko kā nākamajie posmi, piemēram, tā tad bija, ir kaut kāda sākotnējā informācija, es esmu savākusi datu sāka, tā tad es tev kaut ko uzbraucu, tu neatbildi, es tev pasaku, klausies, kas tev šitās pa kājām, kājās vispār tur vecmāmiņas kurpes, un es skatos tu nākamajā dienā kurpes nomaini, un es saku, klausies, cik tu reizes iesi tēju dzert. Un es skatos, o, tu tēju vairs nedzer, jā, un tad es pasaku kaut ko sapulcē, klausies atkal tevis dēļ, šī tas ir noticis, un tu zini, ka tas nav tevis dēļ noticis, un tā, tad tu neko neatbildi pretī, un... Es tagad atceros ar izolēšanas gadījumu tajā pašā kolektīvā, par ko es tev stāstīju, ir Ziemassvētku balle. Mm. Ziemassvētku balle notiek mazajā ģildē, ļoti skaista, skaista vieta. Un, nu, bet ir nevis tā, ka viens liels galds, jo kolektīvs ļoti liels, bet daudz galdi. Bet nu, nav tā, ka tur četri cilvēki sēž, teiksim, tādi galdi pa 12 vai kā. Un tad šī te mana komanda, krietna daļa no viņiem sēž ļoti skaista ap vienu galdu. Un nāku es, un vēl ir nu, daži cilvēki, kas arī ir kā bez galdiņa, un viņi tā kā, viņiem tā kā sabīdās, nu, lai viņi tur var iesēsties. Un man savukārt vienkārši tāpat sēž, kā sēž un skatās, mums vietu nav. Mm-hmm. Nu, tā. Un tad es atceros, ka viena persona, ļoti pateicīga, es biju tajā brīdī, tā persona teica, ej, bet pagam, mēs taču varam apsēsties citādāk. Nu, viens tur nepakustējās, bet tā persona piecēlās no tā galda un aizgāja pie cita galda un vēl pasauca, teiksim, nu, vienu jaunu darbinieci. Līdzi, kas nu vēl nebija, teiksim, tā sabojāta no tā visa mobinga, bulinga, mm. kas tur notika. Un tad bija tā, mēs trīs sēdējām pie atsevišķa galdiņa un vispārējiem rekā priekšniecītē jāsēž pie cita galda. Mm. Tā kā tā ir tā izolēšana, jā, par ko tas tur ir ļoti, paldies, ļoti skaists piemērs. Un šīs izolēšanas ir ļoti daudz un dažādas, piemēram, katru dienu cilvēki iet pusdienās. Un iet vienam tie paši cilvēki pusdienās. Iet un kā nepasauc, nepaicina. Mm. Bet, zini, reizēm pat neienāk prātā, kad viņu vajadzētu paaicināt. Jā, un tā tas arī notiek. Un tas ir tas, ko es arī minēju sākumā par izaugsmi. Mums ir jāizaug līdz tam, ko mēs savā kolektīvā definējam. Kas ir vardarbība un kas nav vardarbība. Ja ir kolektīvi, kur mēs tiešām runājam par ļoti brutālām metodēm, tad ir kolektīvi, kur mēs tiešām varam runāt arī par šiem mazajiem žestiem, un lielākoties viņi nav nemaz tik nevainīgi. Un tad, kad mēs paskatāmies, tur ir vēl citas lietas, piemēram, tu vari arī patestēt uz sevi tagad vai paskatīties atpakaļ, vai tevī nav tās sajūtas, piemēram, tu stāvi gaitenī, tu runājies ar cilvēku, un tu domā, a, kurš mūs tagad redz, a, ko padomās par mani, ka es ar viņu runāju? Vai taisni otrādāk, tu runājies ar kādu cilvēku un skaties, es ceru, ka kāds redz, ka es ar viņu runāju, un tad tur tā viņa uzreiz tur izdarīs kaut kādus secinājumus. Vai, piemēram, tur raksti vēstuli, un tu domā, vai šito cilvēku ielikt CC, vai viņu neielikt. Ar kolektīvs tam mēs esam viens. Nu, lūk, un tā kā šie ir tie mazie signāli, ka mēs sākam kādu vainu vilkt iekšā vai izstumt ārā no šiem mazajiem apļiem, un tad veidojas tā saucamās mikrogrupas. Mm-hmm. Un tad sākas šie verbālie signāli, par ko jau tu arī teici. Pie mums tā nedara. Pie mums tā nav pieņemts. Ja? Šitādi gan pie mums nestrādā. Tāda te gan ilgi pie mums neturēsies. Un šīs ir mazās frāzes, un viņas tā pilienu pa pilienam viņas maina tā kolektīva dinamiku. Un tad es izstāstīšu arī tādu piemēru no mana tāda viena no tādas darba jomas, tātad ir strādāja vienā kolektīvā un kafijas pauzē pie manis pienāk arī dāma un viņa saka, ziniet kā man tagad jums jāpastāsta tāda lieta, briesmīga lieta, kad man ir tāds viens tur kolēģis un viņš par mani stāsta tik šausmīgas lietas visiem, vispār tas ir tik briesmīgi, ko viņš par mani stāsta. Un viņš man klātienē, tā kā es skatās acīs, viņš ir tik laipns un tik pieklājīgs, un bet aiz muguras viņš vispār to, ko viņš tik nestāsta par mani.
Un tagad es ievelku elpu un tā kā gribu paņemt ūdeni, lai padzertos ūdeni un tagad uzdot nākamos jautājumus. Un viņa man saka, ziniet kā, bet es izdomāju, ko darīt. Mhm. Es pieņēmu lēmumu, ka es ar viņu divas nedēļas nerunāšu. Mhm. Un izlikšos, ka viņa nav. Un pēc divām nedēļām, tad, kad viņš pie manis pienāks un prasīs, kāpēc tu ar mani nerunā, es viņam izstāstīšu, kāpēc es ar viņu nerunāju. Jo viņš aiz manis runā sliktas lietas. Un tas, ko es viņai šajā brīdī vēlējos pateikt, un tas, ko es arī viņai pateicu, bet vai jūs apzinieties, ka tie cilvēki, kuri atrod laiku noklausīties, cik jūs esat briesmīga darbā un ārpus darba, viņi iesaistās vardarbībā tikpat lielā mērā, cik viņš. Bet tie visi cilvēki, kuri atnāk un pēc tam pastāsta jums, zini, ko viņš teica, viņi šo vardarbību dubulto un trīskāršo. Jo tagad viņa ir tā, kas arī veiks kaut ko pret viņu, vai es pareizi saprotu? Viņa veiks pret viņu, un šajā gadījumā, kāpēc šī veikšana ir neveiksmīga, jo viņa īstenos realizēs acīmredzamu uzvedību, kas iedos šim varmākam baumu izplatītājam leģitīmu instrumentu. Redzat, es tak esmu tik draudzīgs ar viņu, un paskatieties, ko viņa dara, viņa man pat acīs neskatās. Viņa, tā kā, es esmu viņai tukša vieta, un attiecīgi, kas notiek, viņa sāk rīkoties neizsvērti, un tas ir aiz trauksmes, jo tas, kas mums vienmēr ir jāpieņem, jebkurš tavs lēmums uztraukuma gadījumā, pirmais variants būs nepareizs. Jebkurš tavs lēmums uztraukuma gadījumā, pirmais variants būs nepareizs, tiešām vienmēr nepareizs. Jā, nu labi, nu varbūt neteiksim, nepārspīlēsim 90%. Jebkurā gadījumā lēmumi, kurus tu pieņem emocijās, viņi ir neprecīzi, ļoti neprecīzi. Cik tu esi nopirkusi kleitas, par kurām tu pēc tam nožēlo? Vai tu esi pateikusi, ai, šito nevajadzēja teikt? Ai, šitā nevajadzēja jā, to, tas ar mani bieži notiek. Jā. Lūk, tāpēc šis pirmais impulss, viņš ir nepareizs, viņš ir neprecīzs, tāpēc, ka viņš ir top of mind, un kas notiek stresā un uztraukumā, mums pazūd spēja atkāpties no situācijas un loģiski padomāt un izsvērt. Ja es darīšu tā, tas būs tā. Ja es rīkošos šādi, tas būs tā. Līgu, bet ko tad darīt tagad tajā situācijā? Nu šeit es, piemēram, runāju par to pašu, tieksim, vai priekšnieks, vai tieksim, tāds liels taisnības cīnītājs savā komandā, kuram gribas, lai visi ar visiem var sadzīvot. Un notiek tā situācija, kur kāds viņam stāsta par kaut kādu problēmu ar to trešo kolēģi X. Un tad, kad piedāvā tam kolēģi mānu, tad ejam pie X risināt to, vai kā tu iesi un to risinās ar X, tad nekas, tu tikai nejaucies, es tev tikai pastāstīju, un rezultātā no tā lēmuma pieņēmēja, nu, vispār tā kā izvairās. Un tad tā kā iet un teikt, nu, man personīgi ir bijusi tāda pieredze, ka tad, kad es gāju un teicu, ko tu gāji, ko tu teici, tev vispār tev vairs neko nestāstīšu. Un teiksim, mēdz būt arī tādas situācijas, kur, par ko es zinu, ka ir kolēģi, kas, teiksim, saka, ja es tev tagad pastāstīju, ja tu tagad iesi to risināt, ja tu tagad iesi to risināt, visi zinās, ka es tev to izstāstīju un man vairs neusticēsies un es vairs to informāciju nedabūšu, lai mēs tur varam kaut ko novērst. Un tāds migri, tāds nu, vienkārši drausmīgs sanāk beigās, bet kā, ko tur darīt? Kā to risināt? Pāris lietas. Tātad pirmais, tātad tu esi vadītāji. Mm-hmm. Un pie tevis nāk visādi cilvēki, un viņi tev stāsta visādu figļi migļi. Bet viņi man stāstītu to pat, ja es nebūtu vadītāji. Okay. Nu, viņi tā kā, ir tā kā uzticības persona, nu, kad, pie kura nāk un tā kā ar kuru padalās, piemēram. Mm-hmm. Jo, nu, redzi, tur ir jāsaprot dziļākās motivācijas apakšā. Un tur ir ļoti daudz un dažādas motivācijas. Un te ir vēl viena, te ir divas tādas svarīgas lietas, ko būtu būtiski identificēt, šajā gadījumā es teikšu tev kā vadītājai, mm-hmm. vai teiksim, vai tu esi procesa vadītāja, vai tu esi darbu vadītāja, vai tu esi uzņēmuma vadītāja, vai valsts vadītāja, tad šajā brīdī, ja pie tevis griežas cilvēks ar informāciju, un ir tīpaši viņš saka, klausies tu tikai tur tā un šito un visu pārējo, vai līdzīga situācija ir tāda, ka ir sapulcē un ļoti jautra sapulcē, un jūs esat pavadījuši smejoties pusotru stundu,
stundu ilgāk nekā paredzēts. Tagad visi aiziet prom un tu paliec pie papīriem un tu skaties un tu nesaproti vispār, kas ir noticis, jo tāpēc, ka vienīgais lēmums, kas ir sapulcē pieņemts, ir nākamās sapulces datums un laiks. bet jūs esat lieliski pavadījuši laiku un mums ir tāda laba vienotības sajūta un tamlīdzīgi. Šie ir divi uzvedības modeļi, kuri šķiet it kā atšķirīgi, bet viņiem ir kaut kas ļoti līdzīgs. Jo tev kā vadītājai ir tā sajūta valns parāvis, kas te notiek. Un tad, kad tu apjūts un tu nesaproti, kas notiek, tev ir jāuzdod tikai viens jautājums sev. Vai cilvēks vai cilvēku grupa, kas ir tā rīkojusies ar savu uzvedību, palīdz vai traucē sasniegt uzņēmuma mērķus? Jo katra uzvedība, katra saruna nav nejauša. Un tur ir daudz piemēru, man nebūs laika viņus izstāstīt, bet tev ir arī jārēķinās, ka kolektīvā cilvēks runā tikai to, ko viņam ļauj pateikt arī citi cilvēki. Jā, absolūti. Un līdz ar to tas tev uzreiz atvieglo iespēju saprast, kas īsti notiek. Tev vienkārši vajag pamērīt pret šo skalu. Es to nesaprotu, kā man tas atvieglo. Tāpēc, ka ja viņš ar savu uzvedību nesasniedz uzņēmuma mērķus, tad viņš nevis strādā uzņēmumam, bet viņš dara kaut ko citu. Viņam ir kaut kādi privātie mērķi. O, jā. Kurus viņš pat bieži neapzinās, ka viņam viņš arī, viņš teiks, es esmu tik labs, lojāls darbinieks, es vienmēr tev izstāstu visu, kas notiek darbā, un es taču... Tikai ar tevi un tikai par tevi un es stāvu un krītu, nevis par to viņu. Un tā, un te atkal, tas jautājums, kas otrais, ko tu vari pajautāt, ir, kas šim darbiniekam bija jādara tā vietā? Mm-hmm. Jo darbs nav par to, kā mēs viens ar otru sarunājamies. Darbs ir, kā mēs struktūrēt ejam uz priekšu. Un tas ir tas, kāpēc Latvijā ir tik ļoti zemi produktivitātes rādītāji. Jo? Tāpēc, ka mēs visu laiku sarunājamies, tu zini, kā viņš, un ko viņš, un kā viņš uz mani paskatījās, un zini, kā, ko viņš man pateica, un zini, kā viņš uz mani sakliedza. Mums ir notikums, un pēc tam cilvēkam ir stress, un viņam ir ļoti daudz emociju un jūtu, un viņš iet pie viena otra, tešā, ceturtā, un atrieģē, kamēr viņš ir nomierinājies. Bet viņš tos pirmos trīs jau ir uzvilcis, un viņi iet un nomierinās. Un tā cilvēki nevis strādā, bet viņi visu dienu pavada tādā stresa un nomierināšanas aplī. Jā, tiešām. Un viņi jūtas tik vienoti. Mēs esam tik kolosāls kolektīvs, un viņi vakarā viņi nevis... Tad šurļi murļi tur īstenībā. Jā, ir. Un viņi vakarā nevis iet mājās pie saviem bērniem. Bet iet runāt vēl. Jā, viņi iet uz krogu, jo viņiem ir grūti un viņiem ir jāpārunā, jo darbā nebija laika visu izrunāt. Un viņi paliek strādāt pa naktīm, jo kā tu pa dienu vari strādāt, ja tev pa dienu vajag viens vienam otru mierināt. Nu lūk, un tas ir tā kā viens. Tas ir tā kā tas svarīgākais tātad vai... Cilvēki ar savu rīcību, viņi palīdz vai traucē sasniegt uzņēmu mērķus, jo tur ir uzvedība ar funkcijas, es jau teicu, tā ir viena, kas ir uz mērķu orientētā funkcija, un otrs, kas ir izvērīšanās funkcija. Un parasti, ja tu, piemēram, nu, zini, kā tu, tev ir jāraksta atskaite vai jātaisa plāns, un tu aizē mazgāt virtuvi, tu īsteno izvērīšanās uzvedību. Un tu nepalīdzi sev sasniegt mērķi. Un zini, kā virtuvējas ir trauku mazgājumās lietas darbā, bet toties daudz ir teikuši, tīpaši grāmatveži, ka viņiem vistīrākās lapas puķēm ir tieši pirms gada pārskatu nodošanas. Tāpēc, ka puķu lapas mazgāt ir vieglāk no, un aizrādīt apkopējai par tām grīdas līstēm. Ir vieglāk nekā ķerties klāt sarežģītiem projektiem. Un iet uz sarežģītām konfrontācijas sarunām, kas ir nepieciešamas, jo ja mēs to sarunu neatrisināsim, mēs neattīstīsimies, mēs neiesim uz priekšu. Vēl viena lieta, ko es parasti skatos un ko ir vērts ievērot attiecībā uz vardarbību darba vidē, ir acuskatiens. Vai tu zināji, ka acuskatiens nosaka sociālo statusu?
Kā tu to domā, pastāsti? Jo tev ir vairāk acu skatiena dienā, jo tev ir augstāks sociālais status. Jo vairāk es uz cilvēkiem skatos acis? Nē, jo vairāk cilvēku uz tevi skatās. Ā, tā tad, ja uz mani neviens neskatās, tā tad es neesmu nekas. Jā. Nē, to es gan nezināju, nē, bet tagad es zināšu. Un es ceru, ka tu neesi piedzīvojis to sajūtu, ka tu eji cauri savai darba vietai. Kā ņivi ģimka, neredzamais cilvēks. Nē, es neesmu piedzīvojis, bet diemžēl ir cilvēki, kas to ir piedzīvojuši, un tas ir briesmīgi. Tas ir briesmīgi. Tā ir briesmīga sajūta. Un arī ir cilvēki teikuši, ka pat fiziskā vardarbība ir daudz vairāk panesama nekā tāda izolācija, ka tevis vienkārši nav. Un tas ir tas, kāpēc ir bērni skolās, kas uzprasās uz kautiņiem. Jo panest kautiņus un panest tādus verbālos pazemojumus ir vieglāk nekā būt vienkārši ignorētam. Nu, lūk, un līdz ar to, ja tu vēlies saprast, kas notiek tavā uzņēmumā vai kas vispār uzņēmumā notiek, tad, kad tu redzi, ka kāds kādu smejas vai kāds par kādu zobojas, neskaties uz to cilvēku, par kuru zobojas. Skaties, kurš uz kuru skatās tajā brīdī. Nu, vai, piemēram, es skatos, divi cilvēki ņirgājas. Es, pirmais, ko es daru, es skatos tātad... Tā es noskaidrošu, kuram ir augstāks status. Jā. Uz viņu, tātad uz to, uz kuru skatīsies, tam ir augstāks status. Jā. Un tad? Un tad tālāk tev kā vadītājai ar šo informāciju ir jāstrādā. Tad man ir jāstrādā ar to cilvēku, uz kuru visi skatījās, jo viņam reāli piederēja iespēja kaut ko šeit mainīt. Vai taisni otrādāk, ja, piemēram, es tagad paņirgājos par tevi un paskatos uz Edgaru uzreiz, tas nozīmē, ka man ir svarīgi viņa novērtējums. Ā, un tātad, ja visi pārējie klusē un skatās uz to vienu no tiem pieciem... Viņi skatās, kā viņš reaģēs. Un viņi arī saņem novērtējumu no viņa, ja viņi neko nav teikuši, ja? Jeb jā, nē? Protams. Jā, tad man jāizskaita drusciņ skaidrāk. Jā, lūdzu. Tātad, kāpēc karaļus sēdina uz troņa? Tāpēc, ka lai visi tā kā viņu redzētu. Jā, visi skatieni pievērsti viņam. Visi skatieni pievērsti viņam. Es tāpatās kā līga var līga vaina ir tā kā izcelti, vai ne? Galda galā. Mm-hmm. Tāpēc arī priekšnieki galda galā, lai visi redzētu noteikti, kurš ir galda galā un kurš ir svarīgākā persona. Un ir, piemēram, liela sapulce, tu atkal stāvi auditorijas priekšā un atkal ir tā pati situācija, ka tu sāc runāt un tur ir kāds, nu, cik te viņa var vienu, lai atkal cik var liet. Un citi sāks mīnēt, un citi sāks mieties, kāds kaut ko no, piezīmē un tam līdzīgi. Un pirmkārtām, kas notiek, šajā brīdī mainās tavs fokus, tāpēc, ka tu vairs neskaties uz zāli. Tu paskaties uz zāli un runā ar to cilvēku, kurš izteica tos komentārus. Jā, absolūti. Un, tieksim, tas, ko tu teici, ja pieņemsim kāds nokomentē, nu, ko tas šī tur akal lej, cik te var liet, tajā brīdī es uzreiz nevis runāju to, ko es grasos runāt, bet es runāju veidā, lai man nevarētu pārmest liešanu. Es tā kā cenšos pierādīt, ka es tur uzreiz iekļauju faktus. Nu, es tā kā zinu, ja tam cilvēkam, piemēram, nepatīk, kā es smejos, es centīšos nesmieties. Es vairs neesmu es esmu... Es tik un tā nepatikšu tam, kurš par mani ņirgājas, bet es pilnīgi noteikti vairs nebūšu es, kad no manis bija jēga tiem pārējiem. Mm-hmm. Un kas notiek, ja domājies, un kurš vada šajā gadījumā sapulci? Nu, tas, kurš mani padarīja ievainojumu. Nu, man pat grūti pateikt, jo man jau būtu bijušas tiesības arī nu, tā kā nepieņemt to uzaicinājumu iesaistīties tajā spēlē, bet tu teici, ka tajā brīdī es esmu ievainojama, es esmu stresā, ja? Es nemaz nevaru izvēlēties, kā es rīkošos, jeb varu tomēr. Tu vari, protams, ka tu vari. Un... Tad jau uz mani kliedz, tajā brīdī es vēl nevaru īsti, izņemot, ja es esmu sagatavojusies uz to, ka uz mani kliegs. Ja? Kad es jau tā kā esmu iztrenējusi veidu, es atrostu, kad man un Mišela trenēja, lai mēs varam vadīt lielas nešpatnas auditorijas,
Tad viens no veidiem bija, nu, mēs trenējāmies Amerikā, tad viens no veidiem bija, kad mums bija jāmāk apsēdināt cilvēks, no kura man būtu baila, un teiksim, nu, tāds divmetrīgs afroamerikānis, kurš nāk ar visu to izņirgāšanos un visu, un tas, ko mums trenēja, ir never back off, nu, nekad neatkāpies. Jā. Tev ir jāiztur. Un tas ir tas, ko arī mēs darām darba vidē, šī tā saucamais roleplaying, ka cilvēki stresa situācijā īstenos tikai tos uzvedības modeļus, kurus viņi ir izmēģinājuši drošos apstākļos. Un ko tad tagad darīt? Kā šo izmantot cilvēkam par labu? Tas nozīmē, ka tu nevari ciest klusām mājās. Tas nozīmē, ka ja tev nepatīk, ko par tevi komentē tavi mīļie par tavām biksēm, tad tu saki, zini kā, tās ir manas mīļākās bikses. Mhm. Un tas, kuriem cilvēkiem ir ļoti grūti, ir tiem, kuri grib būt labi un ērti dzīvē. Un līdz ar to, nu, to zini kā, nu, kādu tēju tu gribi, ai, kādu tu gribi tādu arī es, ja. Nu, klausies, nu, uz kuru teātri mēs iesim, nu, uz kuru tu gribi uz to, tad es arī pievienošos, ja, tur. Un piedod nebija lazdu riekstu kūkas, ai, tas nekas ēdīšu arī šito, tas nekas, ka es drusciņš čaudu no tās šokolādes. Un redzi, kā, ja mums nav pieredzes rūpēties par sevi un rūpēties tādā ziņā, ka es pasaku, zini kā, bet es taču tev lūdzu atnest to valriekstu kūku. Un piedod, nu, zini kā, es šokolādes kūku neidīšu, es zinu, ka tu jūties slikti, ka es tev pasaku nē, bet zini kā, nu, es tomēr nevaru, es jūtu, ka man ir viegla alerģija. Un... Ja mēs ikdienā trenējamies uz šīm mazajām situācijām pateikt nē, ja mēs trenējamies mikrokonfliktiem, un šie labie mikrokonflikti, kāpēc? Jo tāpēc, ka mēs sargājam savas robežas, mēs trenējamies dabūt ārā no savas dzīves tās lietas, kuras mums traucē un sāpina, un citi nezina nemaz to. Un kāpēc? Jo tāpēc, ka ja mēs iztīram to miskasti sevī, mums paliek vieta labajām lietām. Mm-hmm. Tad arī mēs esam daudz gatavāki darbā risināt šos konfliktus, jo mums jau ir pieredze tā, ka mani ciena un mani ciena un novērtē arī pēc tam, tā, ka es pasaku, nē, šitas neies cauri. Nē, tu zini, kā tu uz mani neklieksi. Nē, zini, kā šis man ir par skaļu. Un protams, ka... Nu, mēs nevaram darba vidē risināt emocionālo vardarbību, trenēt tagad cilvēkiem, ej mājās, sakārto attiecības, un ir arī tāds, nu, nu kā itāļu mafija ir teiciens, par plānu ledu jāslido ātri. It īpaši, ja darbā situācija ir toksiska, tiešām toksiska, un mums ir nepieciešams ātri to situāciju harmonizēt, jo no tā ir atkarīgi strateģiski lēmumi, no tā ir ļoti daudz, kas atkarīgs no tā, vai tie cilvēki rītā sarunāsies, vai kolektīvs būs lemtspējīgs, vai vadītājs būs spējīgs atkal stāvēt auditorijas priekšā pēc tam, tad, kad viņš ir iepriekšējā dienā saplosīts pa gabaliem. Tad mums ir tik stundas, cik mums ir dzīvē. Un tad mēs darbojamies šajā rāmī, un tad jā, un tad šis ir veids, kad mēs drošās apstākļos, mums ir jārada stresa situācijas un jāmācās atrisināt. Un tieši tāpēc tu spēlē spēles, ja? Tāpēc es spēlēju spēles. Kādas spēles tu spēlē kolektīvā? Nu, tas ir tas materiāls pats pasaka priekšā, ko ar to darīt. Un, bet kādas spēles jau ir tavā rīcībā? Daudz, man ir pusotra kaste ar spēlēm un faktiski, ja man ir laiks un ar lielajiem klientiem, ar ko mēs strādājam daudzus gadus, viņiem ir spēles vienā eksemplārā, kas ir veidotas tieši viņiem. Un kas ir tās situācijas, ko jūs, piemēram, izspēlējat? Tas atkal ir, tas ir no tā, viņi pasaka no problēmu situācijas, un problēmu situācijas var būt visdažādākās, tie var būt agresīvi klienti, kas, starp citu, ir tāds ārējs faktors, un tie ir daudz, daudz vienkāršāki, jo tāpēc, ka viņus var paredzēt. Mm-hmm. Bet vēl viens vardarbības kritērijs ir tieši neparedzamība. Un varbūt tu esi arī piedzīvojusi, ka ir cilvēki, kas uz tevi klieguši, un pēc stundas viņš ar tevi runā, ka... Maigāks par maigu, jā. Ka vispār nav pat, kur viņam piesieties, jā. Ka tu netiec gudrs, kas te ir noticis. Jā, un tev ir sajūta, ka tu jūts prātā. Jā, tieši tā.
Tā arī vajag. Jā, tā arī vajag. Jā. Tad, tā, ir, jā, tā ir tāda labi, labi pastrādājusi cilvēks. Tā ir laba stratēģija, jā. Jā, un līdz ar to neparedzamība, un tieši šī te neparedzamība, ja tu zinātu, ka rītā 8.30 pie tevis ienāks cilvēks, un viņš klieks, tu būsi tam gatava. Jā. Bet jā. Mums ir nepieciešams neparedzamības faktors, lai, lai tā kā tie cilvēki viņa nezinātu, kad, kur, kā un, un kas notiek. Un, un tad, jā, tad, tad mēs arī gatavojam viņus. Un redzi, kā te ir, te es tev nevaru iedot formulas, un es tā pateikšu, kāpēc es tev nevaru iedot formulas. Jo mēs katrs nākam no savas bērnības, mēs katrs nākam no savas jaunības, no savām attiecībām. Un daudzi tie padomi, kurus arī tu esi dzirdējis, ir bezgalīgi daudz. Ej prom, tur tikai saņemies, tu viņam pasaki, tu tikai pie viņam tuvāk klāt. Tu tikai tā kā nēji, un tu tikai ar viņu to, un tu runā skaidrā balsī. Kāpēc viņa nestrādās? Viņa nestrādās, ja viņa nav tavējie. Un tas, ko neapzinās bieži vien tie cilvēki, kas tev dod šos padomus, ka patiesībā viņi īsteno tieši tādu pašu vardarbību pret tevi, kā tas varmāka. Tāpēc, ka viņi tev iesaka kaut ko tādu, kas ir viņa, kas nav tavs. Un viņi formē tavu identitāti atkal pa savam, un tas, protams, tev ir viegli, jo viegli to pieņemt, jo tāpēc, ka nu, tevi tā sajūta, o, kāds mani saprot. Bet, ja, ja citreiz paskatās, ko tas atbalstītāji un fanu pūlis dara, viņi patiesībā, jā, arī, arī dara lietas, viņi tevi arī maina tavu identitāti, tāpēc, ka viņi tevi iesaka kaut ko tādu, kas nav tavs. Kaut ko tādu, ko tu savā dzīvē nekad neizdarīsi. Un te atkal es drusciņi atsaukšos uz bērnu jautājumiem, jo tos, piemēram, vecāki saprot. Piemēram, bērns atnāk mājās, viņš pasaka, mani sit skolā. Un ko parasti vecāki saka? Nu, sit pretī. Mm-hmm. Un, tad, un, tad, un tad vienreiz pasaka, otrreiz pasaka, sit pretī, un sūdzības beidzas. Mhm. Un, un līdz brīdim, kamēr bērns atnāk, vai nu piekauc, vai viņš ir drausmīgā depresijā, vai viņam sākas veģetatīvā distonija, vai viņam krītas sekmes, vai viņš pats sāk iesaistīties kautiņos, nu tāpat parasti retāk notiek šie bērni ievelkas sevī. Un, viņi, un kas notiek, vardarbība turpinās, bet viņi vienkārši nestāsta. Kāpēc? Jo tāpēc, ka ja tu esi nesaprātīgi ļoti ātri iedevis padomu, tam bērnam sit pretī, Bet bērnam ētiskās normas, iekšējās vērtības vai audzināšana. Un bailes arī no fiziskām sāpēm. Un arī bailes nodarīt citam fiziskas sāpes, jo ļoti bieži cieši ārkārtīgi empātiski, ļoti jūtīgi bērni, viņi nesitīs pretī. Un viņiem ir sajūtas, ka viņi nespēja realizēt pret viņiem uzstādītās prasības. Un viņi pārstāj sūdzēties. Tātad viņš jūtās tā kā pievīlis tevi, jo viņš nav iespēja, nav spējis sistam otram pretī. Jā. Un tāpēc viņš labāk nestāstīs, jo citādi tas nozīmē stāstīt par savu izgāšanos. Jā. Un tāpēc, tā kā es aicinu visus glābējus, nu, tā kā pievērst uzmanību, ja jūs savā dzīvē pieķerat kādam jautājam, klausies, kāpēc tu man nestāstīji par to, cik tev grūti klājas? Tad patiniet filmu atpakaļ vai gadījumā iepriekšējās reizes, jūs neesat mēģinājuši ļoti ātri uzbāsties ar saviem padomiem. Jā, man liekas, ka bērni tāpēc nestāsta, bet tā arī tāpat arī ir pieaugušajiem, vai ne? Jā, man ir bijis tā, kad pat vīrs, mums, mēs vispār mēs nemelojam viens otram, nu vismaz tādā burbulies dzīvoju, ka es tā domāju, ka mēs nemelojam viens otram, mēs stāstam visu patiesību. Tas ir mērķis, uz kuru mēs esam gājuši, un ar to visu ir situācijas, kur es redzu, ka viņš man kaut ko nestāsta par savām darba lietām, un pie vainas tam ir tikai viens cilvēks. Kā es norieģēju kaut kad, tad, kad viņš stāstīja par darba lietām, ka viņš saprata, nav labāk es nestāstīšu, jo tad es piedzīvošu to, ko es negribu piedzīvot. Mm.
Jo lielākoties tur bija dots padoms, jā, no manas perspektīvas, tas, kas der man, protams. Jā. Vai tu vari vēl nosaukt četru līmeņu komunikāciju? Bet tiešām tikai tā pieturpunkta. Es tev nevaru nosaukt pieturpunktos, es tev izstāstīšu. Labi. Man saka, es jau nesu veca, tāpēc, ka es runāju stāstos, es tā nemāku. Es tikai priecājos par to. Es nemāku tā stāstīt. Tātad, kas ir četru veidu komunikācija? Tu esi, pieņemsim, arī departamenta vadītāja un... vai, nezinu, ceha priekšnieks, un ir bijusi sapulce, un par to, ka ir bijusi sapulce un pieņemti lēmumi, kas tiešā veidā attiec uz tevi, tu to uzzini pēc tam. Un ņemot vērā, ka tas prasa lielu reorganizāciju, pārstruktūrizāciju un loģistikas sistēmas maiņu, to, protams, kā atbildīgs vadītājs dodies augšā, pie lielās priekšniecības. Lielās priekšniecības vai šajā gadījumā pat trakākais tu doties pie izpildu direktora, pie pusvadītāja, sauksim viņa tā. Un tu prasi, klausies, kas notiek, kāpēc šādu lēmumu tā pieņemšanā tā kā netika prasīts mūsu viedoklis. Un šajā brīdī tas pusvadītājs atbild, šitas nav tavs līmenis. Mēs tā pateiksim, kā tev strādāt. Mhm. Nu, lūk, un tad, kas ir šajā brīdī noticis? Šajā brīdī konkrētais cilvēks, viņš ir nodevis vēstījumu vairākos līmeņos. Pirmām kārtām, viņš ar savu ķermeņa valodu ir pateicis, ko viņš domā par tevi. Tā kā tur pa gabalu, jo tev ir izstiepta roka priekšā. Tā arī, priekšā, tas ir pazemojošs. Tā kā uz leju, jā. Nav tavē, jā, tas nav tavs līmenis. Nu, tu muļķīts apmēram tā, jā. Jā, pieņemsim tā. Tad mēs ar katru teikumu, ko mēs sakam, arī tagad runājot ar tevi, mēs ar katru savu rīcību, ar katru savu teikumu nododam vēstījumu vairākos līmeņos. Es pasaku, ko es domāju par sevi, un šajā gadījumā tātad. Kur esi tu un kur esmu es. Es pasaku, ko es domāju par tevi. Es pasaku, ko es domāju par tavu darbu, ko tu dari. Un šis ir nākamais, šis tagad ir funkcionālais vēstījums. Tā kā par tavu lietderību, jā? Par to, jā, kā es, arī par to, ko es domāju, ka tas, ko tu dari, patiesībā ir sīkums. Jā, un nu, vispār tur... Kas vispār tava nodaļa tur ir? Un tas nekas, un tur ir tāda vēl viena interesanta lieta, ka kas ir arī liecina par vardarbību, ka ja mēs redzam, ka uzņēmumā viena funkcija kļūst pārāka par kādu citu funkciju. Pieņemsim, papīru noformēšana pēkšņi ir daudz svarīgāka par sarežģīto lietu izdarīšanu. Turklāt nevis papīru noformēšana, kas ir saistīts ar standartizāciju un certifikāciju, bet pieņemsim, vai šim procedūra kaut jā, vai šim rāmītim ir jābūt lillā vai tumši zilam. Vai mēs rakstīsim Arielā vai Arielā black vai bold. Un tad un šajā gadījumā, ja mēs redzam, ka tu tā kā tevi norāja no līnijas un pasaka, ka cik tev reizes teik, ka tev ir jāliek tur nevis īsā domu zīme, bet tā garākā viņa tur saucās. Tad tur atkal mēs varam runāt par kurā vardarbības cikla posmā, tā kā mēs esam iesaistīti iekšā. Un tā kā lūk, un tā tad šis cilvēks nodot, viņš ir pateicis, ko viņš domā par sevi, ko viņš domā par tevi, ko viņš domā par darbu, un viņš nodot vēstījumu vēl vienā ļoti svarīgā līmenī ar šo žestu. Šitas nav tavējais līmenis. Viņš šajā brīdī pārorganizē organizācijas hierarhiju. Viņš parāda, kurš šeit ir galvenais, kurš šeit patiesībā vada procesus. Un tā ir vēl viena tāds būtisks signāls, jo uzņēmumā ir stingrāka hierarhija, kurš ar ko runā par kuriem jautājumiem, kādā tonī, kādā secībā. Un jo neelastīgāka ir šī sistēma tieši problēmu risināšanas situācijās un krīzēs, protams, es nerunāju par ķirurģiskām operācijām vai nedod Dievs ķīmiskiem procesiem, kur kreativitāte ir totāli un galīgi aizliegta, bet šajā gadījumā, ja mēs redzam, ka šī subordinācija ir neveselīga, būs grūti, jo veselīgā, atvērtā kolektīvā
apkopējs, ceha priekšnieks, apsargs, lietvedis, ģenerāldirektors ir vienā līmenī. Viņi vienkārši katrs dara eksistenciāli svarīgu darbu organizācijas veselīgai funkcionēšanai. Mēs tagad nepasakām, tā tad galva ir svarīgāka par kājām, tāpēc tagad mēs fiziski nenodarbosimies ar sportu, jo mēs kačāsim savas smadzenes. Un tas pats arī notiek struktūrā, un tajā brīdī, tad, kad mēs sākam, vai kāds cilvēks sāk tā kā plēst kreklu un kliekt, es esmu svarīgāks, redzat, tagad jūs visi runāsiet ar mani, un jūs nerunāsiet ar viņu, jo tāpēc, ka es pateikšu, kurš te ar ko, kādā veidā runā. Organizācija paliek neveselīga, jo mēs atstājam novārtā svarīgas lietas. Tad tie četri līmeņi bija pirmais, ko es domāju par sevi, ko es domāju par tevi, ko es domāju par tavu darbu vai tava darba nozīmi, un ceturtais bija... Tas ir, kā es sevi un kā es visus citus strukturēju organizācijas hierarhijā. Kur tu esi hierarhijā? Jeb kāda ir mana ideja par hierarhiju? Jā, jā, kur es sevi ierakstu ar savu uzvedību un kur es tevi ierakstu ar savu uzvedību, jo nevienmēr tie, kas izturas... kā priekšnieki, viņi patiesībā ir priekšnieki. Man ar tevi ir tā, ka mēs runājam, un šobrīd man vienkārši gribas raudāt. Es jūtos pirmkārt ārkārtīgi aizkustināta no visa, ko tu man pastāstīji. Es jūtos no tiešām saviļņota un pateicīga dzīvei, ka tu esi cilvēks, kuram ir šīs visas zināšanas. Un tajā pašā laikā es jūtos izmisusi, jo es uz tevi skatos... Kā tu tāds, tā kā tāds liels kuģis, tā kā tāds glābēji kuģis, kas brauc pa okeānu, nevis brauc kuģis, nebrauc kuģis, iet pa okeānu, un tajā okeānā ir pilns ar slīkstošajiem. Un tas kuģis var izglābt tikai tik, cik tas kuģis var izglābt. Tagad tā, pirmkārt, kur ir cerības tiem, kas var tikt uz tava kuģi, kur tev var atrast, lūdzu, pasaki? Un otrs, ko es tev jautāšu, ir iedod glābšanas riņķus tiem, kas netiks uz tava kuģa, vienalga kādu iemeslu dēļ. Neļauj lūdzu mums pārējiem noslīgt. Zini, kā ir... Tātad par kuģi vispirms lūdzu. Par kuģi. Nu, tā ir tā pati uzvedība LV, tur ir mani kontakti, gan telefons, gan arī e-pasts. Tad Facebookā uzvedība LV, un tad arī ir arī mājaslapā uzvedība LV. Un tā kā tā, tad viena šīs te ceļš ir tiešām zvanīt, rakstīt, un tad mana tā pieeja ir tiešām tāda tīpaši, ja mēs runājam par vardarbību. Vardarbība ir ļoti sarežģīts process, un parasti vardarbības atrisināšanai tāpatās, kā ir traumatoloģija un arī darba traumās. Vienmēr dziedināšanas process ir ilgāks nekā traumas gūšanas process. Ja tie ir sarežģīti gadījumi, tur notiek daudz dažādas transformācijas, jo tāpēc, ka tajā brīdī, tā kā mēs izaicinām vidi, kurā ir spēcīgas tradīcijas, un ir tīpaši, ja šīs tradīcijas ir negatīvas, ja šīs tradīcijas ir balstītas uz privātuma un kaut kādu privāto interešu nosargāšanu privātiem mērķiem, tad tajā brīdī, tā kā mēs iemetam izaicinājuma bumbu, visas puses ļoti strauji aug. Un tas nozīmē, ka vardarbība viņa var nevis beigties, viņa var radīt tādu beigšanās ilūziju, bet viņa vienkārši transformējas. Ne tikai bērni, arī pieaugušie iemācās, ka uzvesties slikti ir ērti. Mm-hmm. Tāpēc, ka ja tu kliec pie mantu plaukta, tad tu to mantu vari saņemt ļoti jā. Ātri. Jā. Mans mazais perfekta apgūvis ir, kurš skaļāk bauro, tas vairāk dabū. Jā, un tāpatās ir arī ar pieaugušajiem. Ja pieaugušais ir sapratis, ka īstenojot šādu uzvedības modeli, viņš var kaut ko ļoti daudz saņemt, vai taisni otrādāk no ļoti daudz ko izvairīties. Pēc pirmā tā kā, darba posma varētu šķist, ka situācija ir uzlabojusies. Bet, tad, kad tu esi ienākusi un strādājusi ar jā. Viņiem. Mhm. Bet tas, ko vienmēr sakom, arī parasti tā tas notiek, ka tas posms ir atgriežās reizēm, nākas atgriezties... Pēc 3 mēnešiem, pēc 4 mēnešiem, un citreiz tā atgriešanās ir pēc, nu, tad faktiski arī ir uzņēma, ar kuriem mēs strādājam jau daudzus gadus.
Un kolektīvs aug, un aug arī metodes, kādas cilvēki izmanto sadarbībā viens ar otru. Jo tur jau sēž arī tas varmāk, kurš arī izglītojas, un viņš vienkārši arī tās savas metodes arī adaptē. Un pat ne jau tīšām, vienkārši nu netīšām, jo tās viņa vajadzības joprojām nav apmierināts, un tagad viņš zina, okay, mēs visi kopā izglītojāmies šito metodu, es vairs nevaru tā kā izmantot, bet viņš tā kā uztausta tīri intuitīvi vēl kaut ko. Jā, tāpēc mēs strādājam ar kolektīviem. Mēs nestrādājam ar upuri vai varmāku, jo upuris un varmāka būs tie, kas aizies pēdējie no darba. Kāpēc? Viņi paliks arī upuris. Protams. Arī upuris paliks visilgāk? Jā, nu lielākajā daļā gadījumu jā, ja nav viņam kādi labi saprātīgi draugi, kas viņu izrauj ārā vai arī darba kolēģi. Kāpēc? Tāpēc, ka kas man ir tādu lupatu ņems? Kur, kam es esmu tāds vajadzīgs? Man šķiet, ka tas veids, kādā es to redzu, ir tā. Te ir sūdīgi, bet es māku ar sūdīgi. Tas ir viens. Otrais ir cilvēki, kuriem ir labāk tā nekā nezināmais. Nu, par to ir runa. Labāk šeit zināmi sūdīgi, un es zinu, ka es tomēr kaut kā tieku ar to galā. Nu, es esmu kaut kādu, es nezinu, savu stratēģiju adaptēšanos izstrādājusi, bet es aiziešu kaut kur, un es nezinu, cik tur var būt briesmīga, ja nu tur būs daudz trakāk. Jā, parasti nav mīļie cilvēki, nav parasti trakāk. Ja jūs esat tik traki jau, ka esat noklausījušies šo interviju līdz galam, tad ziniet, ir pilna pasaule ar lieliskiem cilvēkiem un ar lieliskiem domājošiem kolektīviem. Bet tas ir tā kā viens. Tas ir ekstremāli tā kā doties iekšā kolektīvā, bet to es arī daru un tas notiek. Tad tevi var tā atrast? Jā, labi. Mani tā var atrast caur uzvedību, uzrakstīt ēpestu un pateikt, klausieties vajag. Un tad es aprunāšos un arī pastāstīšu, kā būs un soli pa solim un arī šos visus mehānismus, kas notiek, jo kā tu saprati, mēs tikai pieskārāmies. Mēs gribās, ka mēs tikai pieskārāmies. Mēs no septiņiem vardarbības posmiem izgājām trīs. Tā kā mēs pat neizgājām visu to vardarbības ciklu, un katrā no tiem ir mehānismi. Un katrā no tiem gan upuris, gan varmāka, gan kolektīvs rīkojas savādāk. Un tā kā tur tas viss ir ļoti, ļoti sarežģīti. Bet es arī cilvēkus parasti nenogruzu, tam ir jābūt saprātīgos daudzumos. Arī ar veselīgu humoru izjūtu, kā es teicu, pa plānu ledu jāslido ātri. Otrais, un ko es arī daru daudz, bieži vien pilnīgi pietiek ar to, ka man var pazvanīt un mēs varam aprunāties, vienkārši aiziet padzert kafiju un bieži vien pilnīgi pietiek ar to, ka cilvēks aprunājas ar kādu, kurš nesteidzas viņam dot padomus. Mana ciešākā pārliecība ir, ka ik viens cilvēks nes visu informāciju par to, kas notiek uzņēmumā. Un to ir tīpaši nes vadītāji, to nes tiešām cilvēki, kas atbild par procesiem, kas atbild par stratēģiju un kas atbild par to, lai uzņēmumā būtu iespēja nākamajā mēnesī atkal visiem samaksāt algu. Un bieži vien, kas ir vajadzīgs kāds, kuram to visu izstāstīt. Un pat nevajag stāstīt, ka uzņēmums ir dibināts tad un tad, jo tomēr emocionālā vardarbība ir zinātne. Un ko nozīmē zinātne? Tas nozīmē, ka lai cik katram cilvēkam tā viņa situācija neizskatītos unikāla, tie visi cilvēki ir paredzami. Un tas ir tas, ko es saku vadītājiem, ka šis ir pirmais cikls, un tad, kad es palīdzēšu to visu pārvarēt, un tad, kad sāksies nākamais cikls, tu vienkārši sēdēsi un domāsi. Bļāviens. Nu, neko jaunu tu nevarēji izdomāt. Yeah. Un tad ar to otrajā reizē un trešajā reizē skatoties šos uzņēmumu attīstības un arī šos krīžu, ciklus un pretošanos attīstībai un pārmaiņām, tu jau skatīsies ar vēsu prātu, jo tāpēc, ka tu jau zināsi, kas notiek, un tu jau pat varēsi paredzēt, tad apmēram, tā kā paskaties, tagad šis cilvēks atnāca, un tagad divu dienu un 20 minūšu laikā pie tevis būs persona X,
un viņš tev teiks to un to un to, nu, tā kā apmēram. Un pienāk tas laiks, un, protams, ka tā tas arī notiek. Un tā kā cilvēki, mēs esam bioķīmiskas būtnes, un mēs šīs te sociālajās struktūrās, mēs nu, pārvietojamies un rīkojamies ārkārtīgi paredzami. Un tas nav ļaunprātīgi un tādi patoloģiski varmākas, kuri pamostas no rīta un viņi domā, kā mēs šodien varētu sačakarēt dzīvi. Tādu jau nav īsti. Varbūt daži ir, nu mm-hmm. tikai, lai labi, mēs... Labi, tie nu, slimi cilvēki, par tiem mēs tā kā nerunājam. Jā, varbūt, ka viņi, jā, tur es nezinu, kāpēc viņi ir, bet tā kā, lai mēs neizskatītos tādi ļoti, tādi uz galējām robežām, tad daži tādi varbūt, ka ir, bet viņi ir ļoti maz, un tas, kad ejot iekšā uzņēmumā, un vienmēr mēs pieņemam, ka katrs cilvēks šajā konkrētajā brīdī dara labāko iespējamo, kas ir viņa spēkos. Arī tas varmāka, kurš kliedz. Un faktiski, kas pietrūkst, reizēm pietrūkst dažu prasmju, kā mainīt šīs situācijas, kā varmākam neuzvesties kā varmākam, un kā upurim neuzvesties kā upurim, un kā upurim mainīt to iekšējo sajūtu. Un, kā, jā, tā ir sajūta, jo tas ir tas pats acu skatiens, un ir pat man pastāstīja, viena komanda, kur mēs strādājām ar ekstremālu situāciju. Un tad pēc tam man zvanīja viena no tās komandas, viņa teica Līga, it kā nekas vakar nenotika, mums bija tikai tāds parasts treniņš, un nākamajā dienā es ieeju kolektīvā, un viņi tur tā kā ļoti necieši mani, un viņa nākamā klāta, viņa prasa, kas ir noticis, tu esi mainījusies. Mm-hmm. Bet mainījies nav nekas, nav ne frizūra mainījusies, ne apģērbs, ir mainījies tikai acuskatiens. Ir mainījusies ķermeņa valoda, ir mainījies, atkal tā ir vesela tēma, yeah. kā mēs nododam signālus, mm-hmm. kā mēs mēram. Citreiz pietiek ar to, un tur nevajag sarežģītas, dārgas intervences sistēmas daudzu gadu garumā. Kolosāli. Un tie, tad viens ir uzņēmumi tev uzaicina, vai tev ir arī atvērtā tipam apmācības, jeb nav, kur var nākt, teiksim, cilvēks, kuru uzņēmums, diemžēl, nu, tā kā nesaprot jēgu tev aicināt, tiešām šausmīgi žēl, bet cilvēks jūt, man vajag tās zināšanas, kur tev var atrast. Lūk, jā, mums ir atvērtā, mums ir tāds tādi laboratorijas tipa pasākumi, un tur atkal jāsako ar Facebookā līdz, jo tāpēc, ka viņi ļoti ātri parādās un ļoti ātri pazūd. Super. Nu labi, Līgu, tālāk. Tiem, kas netiks līdz laboratorijai, tiem, kas netiks pie tevis uz mācībām un nedabūs tevi uz kafiju, jo es vienkārši paredzu, ka tu uz kafijām būs izķert uz ilgu laiku. Kas ir tie informācijas avoti, ko tu teiktu cilvēkiem, tas SOS, nu, kur, kas būtu tās pamata grāmatas, kas ir jālas, vai kaut kādu pamata video, kas ir jāskatās, lūdzu iedod mums, ko vien tu mums var iedot? Mājas lapā ir metodoloģija, un tāda sadaļa metodoloģija, un tur par vardarbību darba vidē viņa patreiz ir pazudusi, jo mēs viņu pārtaisam. Mm-hmm. Bet visas prezentācijas, ko es esmu vadījusi, viņas ir pieejamas internetā. Piemēram, vakardien tu vadīji darba inspekcijai. Jā. Tā arī būs pieejama internetā? Tā arī ir. Viņa jau ir pieejama. Tā intervija ir jau, es domāju, ka viņa jau ir un prezentācijas, abas prezentācijas jau ir internetā. Un tev ir linki tur salikt jā, iekšā, jā? Jā, katrai, faktiski katram, no, katrai prezentācijai aizmugurē ir pēdējais slēdz ar literatūras avoti. Un tur arī var redzēt manas mīļākās grāmatas un arī tās grāmatas, kuras es esmu izlasījusi, jo mana auditorija ir ļoti precīza un viņa ir ļoti prasīga. Un katram teikumam, kuru es arī saku, viņi prasa zinātniskos avotus. Un es nevaru tā vienkārši mētāties ar vārdiem. Tāpēc arī visas atsaucas katrā prezentācijā ir saliktas un arī viņas ir prezentācijas beigās. Un... Tu esi kaut kāds cilvēks, pārcilvēks vienkārši. Ok, sākuma grāmatas lūdzu. Sākuma grāmatas? Tas ir pirmā grāmata, ko es arī visiem iesaku, viņa ir par bērniem. Mm-hmm. Bet tik un tā, neskatoties uz to, viņa ir brīnišķīgi attiecinām arī uz pieaugušajiem. Tā ir...
Explosive Kid. Jā, viņai ir sarežģītāks nosaukums, man nav telefons līdzi, tāpēc... Mēs ieliksim saiti, viņa būs slapā. How to deal with explosive children. Tas ir, jā, tātad pirmā, kas ir nākamā, ir brīnišķīga grāmata, kas ir visas Einarsen grāmatas. Tālāk nākamais arī pētniece, kas ir Pamela Lukten Sandvig. Arī. Tā kā visas Pamelas Lukten pētījumi grāmatas ļoti, ļoti laba literatūra. Un tad ir viena brīnišķīga mana grāmata, ļoti mīļa, tas arī... Royce Millers Little Black Book of Violence. Tā Little Black Book of Violence viņai ir 400 lapaspušu bieza. Bet es tāpēc tam viņu parādīšu. Viņa nemaz nav little, tas ir tas, ko tu gribi pateikt. Viņa ir milzīgs blāķis. Viņa ir brīnišķīga grāmata. Viņa gan ir tiešām vairāk nu, par Ameriku un par ielu cīņām. Bet tā ir labākā grāmata, ko es esmu izlasījusi tieši gan par ķermeņa valodu, gan par balss tembru vardarbībā, kā strādāt tiešām ar ļoti, ļoti agresīviem cilvēkiem, ļoti agresīvām situācijām, kur uz spēles tiek likta gan tava veselība, gan drošība. Un jā, es ļoti turos pie šīs grāmatas, un es priecājos, ka viņa ir nonākusi manās rokās. Un, Līgu, mēs vispār nerunājām par emocionālo vardarbību ģimenē, kas ir viena traģiska tēma. Latvijā vienkārši ārprātīga tēma. Pie mums, man šķiet, vardarbība ir legalizēta, vispār pieņemta, ka uzskata, ka tā ir norma. Tāpēc lūdzu iesaki, kas ir tās grāmatas, kas noder ģimenes dzīvē. Viena grāmata, ar ko ir vērts sākt, kas starp citu es dzirdēju baumas, ka viņa tiks arī iztulkota tūlītās latviešu valodā. Es saprotu, ka viņa jau ir iztulkota un viņa tūlīt tiks izdota. Okay. Tad es tev nelasīšu nosaukumu, es kaut ko kļūtīšos. Tas būs, man liekas, why does he do that? Jā. Ja? Kāpēc viņš tā, vai viņš kāpēc vai viņš viņa tā dara? Kāpēc viņš tā dara, jā. Es gribētu redzēt latvisko versiju, jo tāpēc, ka... Cik viņa prasmīgi ir iztulkota, tu domā? Tas ir viens, un cik ir ļoti prasmīgi adaptēta palīdzības sistēma uz Latviju. Mm-hmm. Jo tāpēc, ka tomēr tā ir ASV literatūra, mm-hmm. un tur arī ir ļoti daudz references uz mm-hmm. atbalsta sistēmu tieši, kas ir paredzēta Amerikā, un viņam tomēr tā labi sakārtota. Un es ceru, ka... Ar šo grāmatu ir labi strādājis redaktors uh-huh. un adaptējis viņu Latvijai. Labi, kas vēl varbūt ir par grāmatu? Tad, nu, zini kā, vispār es esmu ļoti maz par, tā kā man vardarbība ģimenē nav tā tēma, kurā es esmu ļoti iedziļinājusies. Bet tev ir vardarbība klasē, cik es saprotu tās, jo tu brauc arī uz klasēm un tu arī daudz. Klasē ar bērniem spēlē spēles, jā? Jā. Protams, ja ir no vardarbības skolā, tad es atļaušos pareklamēt divas lietas, kas ir dusmu kontroles spēle, kas ir mūsu izstrādātās. Obligāti, saki, ko tu iesaki tātad no jūsu produktiem, ja tu vari vēlreiz. Jā, nu tad viens ir, jā, protams, ja ir vardarbība klasē vai arī ir sarežģītas māsu brāļu attiecības, tad tā ir viena dusmu kontroles spēle, viens instruments. Un otrais instruments ir, protams, spēle pasaki sev, pasaki citiem. Kas ir, manuprāt, tas ir lieliskākais, kas ir tapis Latvijā. Tieši, lai stiprinātu attiecības starp draugiem, stiprinātu attiecības starp izdegušiem kolēģiem, stiprinātu darba kolektīvus, klases, jo tā spēle sastāv no divām daļām, tas ir afirmācijas, jeb lietas, ko tu pasaki par sevi labu, Un tad tur atkal darba vidē notiek daudz interesantas lietas. Un viņam var spēlēt dažādos veidos, bet spēles galvenā tā misija, pasaki sev, ir atrast lietas, labas lietas, kas ir par mani. Un daudzos gadījumos, kur mani sauc arī uz skolām, viņi saka, tur atrisiniet tur dusmas. Mums ir tāds dusmīgs kolektīvs. Un tad... Izrādās, ka vienkārši bērniem nav iespēju apliecināties pozitīvā veidā. Un ja mēs neradām vidi, kur bērni var apliecināties pozitīvā veidā, arī pieaugušie. Ko viņi dara? Viņi sāk apliecināties, rāpjoties viens uz otra pleciem. Mm-hmm. Nu, paskaties, cik tev labi sanāca, ne tā kā viņam. Mm-hmm. Un šajā gadījumā mēs kaut ko ar sevi izdarām labu, un mēs ar tevi kaut ko izdarām labu, bet patiesībā es jūs ievedu konfliktā. Mm-hmm.
un es palieku labā. Nu, saprotu, tur viss, kas notiek. Un līdz ar to atkal mēs sākam, tā kā mēs ejam konfliktējošos kolektīvos, mēs nesākam ar to, ka tas ir sarežģīts konfliktējošais kolektīvs. Mēs sākam ar to, ka šis ir kolektīvs, kurš kaut kā sarežģītā reorganizāciju, restruktūrizāciju procesā ir pazaudējis šo pašidentitāti, pazaudējis labās lietas, kas mēs esam kā kolektīvs, kas mēs esam kā individi, kā eksperti. Un tā ir spēle, kas ļauj kaut vai katru dienu pārrakstīt sevi. Spēle saucās vēlreiz? Pasaki sev, pasaki, pasaki citiem. Sev, pasaki citiem. Un tā pirmā, ko tu arī ieteici? Tā bija dusma kontroles spēle. Dusma kontroles spēle. Tur ir daudz spēles, mums arī kārtošanas spēle. Mājas kārtošanas jā. Spēle, jā? Jā, mums ir daudz spēļu. Turklāt, arī kas vēl ir, ka šīs visas spēles, viņas ir veidotas tā, lai viņas dzīvotu bez ārējā eksperta palīdzības. Tas nozīmē, ka visi tie instrumenti, kas ir izstrādāti, viņi ir izstrādāti, lai tu viņu izpakotu uzņēmumā vai dusma kontrolas spēli ģimenē, un tu viņu risinātu iekšējās sistēmas ietvaros, jo tu arī pati zini, ka svešs elements, viņš reizēm izkustina, bet tomēr tie cilvēki, kas nāk, un viņi saka, ka viņiem ir ļoti sarežģīti tīpaši ar ekspertu ieaicināšanu uzņēmumā, tad droši nāciet ciemos, es jums parādīšu metodoloģiju un ko darīt, ja tās visas. Līga, es zinu, ka būs tāda situācija, ka man būs klausītāji, skatītāji, kas man teiks, bet to vajag zināt skolā, tas ir jāmāca jau, tas būtu obligāti, mēs nedrīkstētu tur nevienu par vadītāju laist, mēs nedrīkstētu, man uzreiz gribas teikt, mēs nedrīkstētu neviens iet par darbinieku, ja mēs neesam apguvuši šīs te zināšanas, tad lūdzu pasaki, kā mēs, kā cilvēki, kuriem noder tavas zināšanas, varam tev palīdzēt un atbalstīt tavu darbu, lai Dievs dod kaut mūsu pašu ieguldījuma dēļ, šajā valstī tās zināšanas ir arvien vairāk cilvēkiem. Kā cilvēki var tev palīdzēt? Kā, ko viņi var izdarīt, lai tas darbs, ko tu dari, plešās plašumā? Ja tu vēlies palīdzēt, tad atsūti tajā pašā Facebookā spēli, rotaļu, kas ģimenē ir tavs priekavots, jūsu kā ģimenes priekavots. Un es domāju, ka ja mēs dalīsimies šajās idejās, kuru tu neesi dzirdējis iespējams par to zeķu cīņu, jo tā ir tāda mūsu mīļā spēle, kas ir adaptēta un tapusi daudzas gadus iepriekš, un es nezinu, kā viņa tapusi. Mums jau daudz citas jocīgas, smieklīgas spēles ir mājās. Piemēram, mēs cupu palēlinājumā. Visu darīt ļoti lēnām, ļoti tā kā iedomājies spēle. Kur tu ej ļoti lēnām, un tu runā ļoti lēnām. Man viņa traku padarīt. Tā ir tieši tāpēc. Man stresa līmenis celtos. Un iedomājies, cik ļoti jautri visi tavējie būtu, cik viņiem būtu forši ar tevi. Tātad aicinājums ir tāds, zem šīs pašas intervijas, kas būs sarunas ar tevi, kas būs zem Facebookā, tātad tur var likt komentāri, tie, kas Facebooku nelieto vai nepatīk lietot Facebooku, tie var atsūtīt mums uz e-pastu, uz info@ugunsskola.lv. Mēs ieliksim tajā lapā, kur ir mūsu saruna, mēs ieliksim apakšā zem intervijas piezīmēm, tur, kur mēs norādam, kuru pulkstenis cikos tu runāji par ko, lai cilvēki var ātrāk atrast. Mēs ieliksim iekšā visas iedotās spēļu variantus. Iedomājies, cik tas būs brīnišķīgi. Sarunāts. Es ceru, ka tāpēc, ka tu piedalīsies, tas būs brīnišķīgi, jo tur būs teksti. Līga, milzīgs tev paldies par tavu darbu, par mūsu sarunu. Milzīgs paldies tev, mīļā.